Jauns interjers, plašāki veikali, modē un tev vēl vairāk vietas, atpūtas pitstopi, svaigums un silta gaisma, mūsdienīgums visapkārt. Lai ceļš tevi ved uz jauno spici. Mans sauc Laura Saulīte, un mans kanāls Generation Famous top sadarbībā ar lielisko tirdzniecības centru Spice. Liels paldies epizodes atbalstītājiem zobārstniecības klinikai Dental Art. Pie mums šodien ciemos, starp citu, saruna, ko gaidīju 3 gadus, ir mūziķis Intars Busulis. Es jau tev arī aizkadrā teicu, es centos pie tevis līdz tevīm tikt jau, nu jau gandrīz 3 gadus, ieskatījos savā ēpastā. Pirmā man ziņa tavai menedžerai, kur bija bezgala laipna un jauka, bija pirms nu jau 3 gadiem. Tāpēc kā tas laiks skrien? Kā tas laiks Ārprāts. Skrien? Tāpēc man ir liels prieks, ka šodien es varu redzēt tevi šeit. Bet gatavojoties šai sarunai, es, protams, domāju par savām pirmajām asociācijām vai atmiņām saistībā ar Intars Busulu. Un pirmā mana atmiņa ir 2000. Gadu sākums. Mm-hmm. Šai vaļā. Kas tur būs, man arī ļoti interesē. Un tā pirmā melodija, kas skan manā galvā, ir Ķiršu lietas. Jā. Pareizi, trāpīts. Kāda ir tava pirmā lielā skatuves atmiņa? Uzreiz man ienāca prātā Eirovīzija. Ar dziesmu Amberland vai Wonderland. Nu, tas arī bija, tā arī bija vispār mana tā lielākā uzstāšanās, nu, kā pop scēnā vai kā mēs to varētu saukt. Ja? Tā, bet lielā skatuvi, nu, mūzikas skolā un mūzikas koledžā mācoties jau vienmēr jau ar orķestriem, piemēram, vienmēr jau mēs uzstājāmies uz diezgan tādām lielām skatuvēm un arī visādos pilsētas svētkos un tā. Bet tieši, nu, tā, nu uz Vislatvijas skatuves, nu, tā noteikti ir Eirovīzija, kurā tur 2002. Vai 1. Gadā, nu, jā, tas ir. Nu, tad pēc tam arī tas Ķiršu lietas, tevis pieminētais, tā tālāk, jā, nu, Eirovīzijā tas tā varēja būt. Un es atceros pašu vispirmāko uzstāšanos Golden Hammerā. Bija tāds reklāmistu festivāls, apbalvoja labākās reklāmas, tas notika kongresa namā, un Raimonds Tiguls bija sarunājis grupu kafē nodziedāt dziesmu I Am Alone. Bija tāda dziesma I Am Alone, I Am Alone Girl. Un mēs dziedājām uz pilnas fonogrammas. Bet nu bija, nu tik es biju tik pārbijies, vienkārši, jo tā bija pirmā, nu publiskā vienkārši grupas kafeja uzstāšanās, un tas bija vienkārši drausmīgi. Nekad es to nebiju darījis tādā līmenī un mūsu dziesma, teiksim, nekad nebija bijusi populāra vispār. Mēs pat nebijām neko radījuši. Bija viena dziesma, mēs bijām vienas dziesmas grupa. Un ar to mēs arī startējām, un tas bija drausmīgi, es tikai atceros. Jā. Tu atceries, kurā mirklī tev pārstāja tas celis trīcēt un plakstiņš raustīties? Kas bija tas pirmais mirklis, kad tu sajūties ērti uz skatuves? Ērti uz skatuves es jūtos. Nu, jā, ir labs sagatavošanās process un tā tālāk, bet tas cēlis vēl joprojām trīc, ir sevišķi pirms uzkāpšanas uz skatuves, te bija kāds, nu, mums arī tādas filmu tādas pirms rādītas tagad ir pa Latviju, un mēs tur ceļojam, un arī pirms runas teikšanas man arī ir satraukums, un vēl joprojām tas notiek. Un man liekas, tas ir baigi labi. Man tas varbūt ir palīdz. Drīzāk, ja es esmu sagatavojies, tad viss ir kārtībā. Vienreiz, jā, gandrīz es norāvos pirms uzkāpšanas uz dzintara koncertzāles skatuves. Un tad nu, gan bija tāda sajūta, ka tu līdās vēmšu, tu līd būs viss, caurēji būs klāt. Bet nu, tieši, bet es dzirdu skan ievads Nu, nezinu, kaut kas notika vienkārši, es nezinu, kas notika, un bija daudz jaunu dziesmu jāizspēlē, bet es biju pirms kādiem gadiem 5-6, jā.
Bet tas cels trīcoja projām, un tas ir, tā ir laba zīme. Tātad man ir jūtu, jūtas, jā, jūtu. Tu jūti. Mēs kurzumē sakam. Un jā, galvenais ir vēlreiz sagatavošanās. Jā, tam es piekrītu arī attiecībā uz intervijām. Galvenais ir sagatavoties. Bet atgriežoties nedaudz pie kafē, kaut kā man drusciņi gribās tajā pagātnē iekāpt. Tu esi ar trombonista izglītību, tu esi trombonists. Jā. Un pirmais ieraksts tavā darba grāmatiņā bija sētnieks. Jā, tas tā ir. Kā tu vispār nokļuvi grupā kafē? Kā radās kafē? Mēs pirms tam... 80% no kafē dalībniekiem ir no Talsiem. Tad es divi no trim, jā? Nē, es pieplusoju vēl Raimundu Tigulu, kurš stāvēja klāt kafē šūpulim, un kurš arī, pie kura mēs arī rakstījām, producējām visus kafē gabalus. Un, jā, mēs visi esam talsnieki, satikāmies vēlreiz Ventspils mūzikas koledžā, Es biju jau trešajā kursā, Ānis atnāca uz Ventspils mūzikas koledžu, iestājās pirmajā kursā. Mēs visi kaut kā apvienojāmies, kaut ko jau mēs pie klavierēm tur klimperējām pa klasēm, bet tas bija tādā amatieru līmenī. Un tad, kad atnāca Ānis, tad mēs visi kaut kā aizbraucām uz Talsiem, satikāmies ar Raimundu Tigulu, tur vēl tāds blakus stāsts par to, kā mēs satikāmies ar Raimundu Tigulu. Un Tas tā vienkārši tā aizsākās pilnīgi tā apzināti, var teikt. Jā. Mēs ar to varbūt gājām tieši uz grupu, bet no sākuma mēs grupā bijām pieci. Mēs divus atlaidām pa ceļam. Kamēr tas ceturtais jau bija aizgājis no darba. Viņš bija mūsu pirmā fotosesija, jau platforma rekords mums apmaksāja. Un bija jau noslēgts tur līgums, mēs jau bijām uzšuvuši četrus džinsu kostīmus, tam ceturtajam džekam arī. Un notik būs piķis, būs popmūzika un viss pārējais. Un tad mēs viņu atlaidām arī pēc tās pirms fotosesijas. Ne atlaidām, bet tā kolektīvi nolēmām. Ja. Es ceru, ka vismaz to džīnas kostīmu uzdāvinājāt. džīnas kostīmas mums nav, tas ir viņam, jā. Bet no sākuma bija tiešām skaistie džīnas kostīmi. Kaut kāds bildītis ir, bet man arī ar šiem kostībiem varbūt tev arī kaut kur internetā izlic. Jā, varbūt. Tādi smukpuisīši ar skūtām sējiņām un tāda svaigumiņa diezgan spēcīga. Es ļoti atvainojos par savu latviešu valodu, bet tas ir citāts. Es ļoti atvainojos par savu latviešu valodu un darīšu to visu savu dzīvi. Nē. Un latviešu valodas skolotāja lūdzu piedod par visu manis... Es vienkārši nolasīšu to citātu, tāpēc es jau saulaicīgi atvainojos. Kafē laikos aizbraucām uz Salacgrīvu. Tur meitenes lauzās pie mums un tā arī teica. Mēs gribam jūs izdrāst. Mums gāja kā bītliem savu laiku. Meitenes spiedza, kliedza, lauzās uz skatuves. Es vienmēr esmu pārsteigta par mākslinieku spēju turēties pretī tiem lidojošiem krūšturiem un spiedzošu meiteņu bariem. Kā tev tas šo gadu laikā ir izdevies un kā ir bijis vispār sadzīvot ar to lielo meiteņu uzmanību, sieviešu uzmanību, kur es ticu, ir bijusi? Kafē laikā, jā, tas bija ļoti izteikti. Mēs nesen vēl ar Andi Grīvu, sapcīt, viņš ir atgriezies atkal dzimtenē, Talsos. Mēs abi divi esam atgriezušies Talsos, un pa laikam mēs tiekamies. Nesen mēs izrunājām lūk šo te Salacgrīvas lietu un vispār arī, ne tikai Salacgrīva, bet es kaut kādu neskapēc pilgtu atceros tieši to braucienu, kad mums ar zemessardzi veda ārā un tie džeki, es atceros, bija nolikti priekšā soli un meitenes gāzās tiem soliem pāri un aizmugurēja džeki vienkārši. Es atvainojos par saviem žestiem, ja, ne tikai par savu latviešu valodu. Un domājam, būs baigies sūdi. Būs cauri, dabūsim pa muti, tas ir skaidrs. Un tad tieši tā arī bija, un meitenes tur kliedz un bļāva, un tas bija tiešām forši. Man jau bija attiecības, man ir forša meitene, forša... Tad vēl meitene, tagad mēs esam jau precēts pāris. Un, protams, ir kārdinājums, ir viss pārējais, bet kaut kā... Jā, es kaut kā neizmantoju, laikam, to Sans izdevību. Jā, neizmantoju izdevību, bet labi vien ir.
Ja, tad es nejustos tik labi, kā es jūtos tagad, ja šajās attiecībās. Tā kā, jā. Nu, neskatoties uz lielo fanu mīlestību, tīpaši sieviešu mīlestību grupu pastāvēja, nu, man gribas teikt, tikai 4 gadus. Jā, bet nu, viss labais reiz beidzas. Mēs beidzām darbību piespiedu kārtā, var teikt. Jo mēs netikām uz pasākumiem, kur mums bija sarunāti, vai mēs, nu, mēs varētu uzstāties, bet nu, dēļ štāba orķestra, tur bija daudz jāspēlē, mēs visi pēc tam satikāmies pusi no kolektīva, satikāmies Latvijas Republikas Nacionālo bruņoto spēku štāba orķestrī, mums bija tur daudz darba, bija jāstrādā pa sestdienām, svētdienām, un tā tur vēl tur paralēlais stāsts ar priekšniecību, visā tur strīdi un tā tālāk, ka mēs netikām uz grupas kafēhalu turkām, un tas bija bēdīgi, un tad mēs vienkārši atraucām darbību. Bet tas nekas, uzties jauns posms priekšā. Jauns posms priekšā, bet pa vidu bija tāds grūtāks posms. Jā, sieva tolaik strādāja restorānā, pateicoties tam iztikām normāli. Ēdām no restorāna brokastīm pāri palikušās desiņas un sieriņas. Mm-hmm. Bija viens brīdis, kad pārtikām tikai no tā, pat Lenīs ēd vienīgi desiņas. Ziemā bija sūdīgāk bez apkuras dzīvot. Jā, mājai bija atslēgta apkura, jo bija uzsprāgušas trūbas. Un visu ziemu nebija ne apkuras, ne ūdens. Kā dzīvojām? Pēc ūdens gājām uz šalu benzīntanku Pērnavas un Brīvības ielas stūrī. Bērns maziņš, pamperi jāmaina, vispār tas bija interesants periods. No spiedzošām meitenēm pārpildītām estrādēm līdz statusam bezdarbnieks un ikdienas gājienam uz benzīntanku pēc ūdens, man šķiet, ka pēc laika mēs tos grūtos periodus ļoti bieži atceramies ar zināmu sentimentu, pat tādu pozitīvu sentimentu. Labākais laiks manā mūžā. Es tieši gribēju prasīt, kādu tu atceries šo periodu? Tas bija forši, svaigs gaiss. Jā, pēc tiem spaiņiem, bet nu, tur, kur pumpēja riepas, tur arī mēs pumpējām ūdeni un visu māju to darīja. Tas ir Pērnavas ielā 178, nē, Brīvības iela 178, kas ir tieši pie tā benzīna tanka tagadējā. Labi, ka tuvu. Jā, es burtiski pagājušajā nedēļā, man bija brīvs laiciņš, es izgāju apli pa Brīvības ielu, kas ļoti bieži, vienkārši tas bija mūsu maršruts, mūsu rajoniņš, un es tieši nogāju ar māju, pastījos, kā tur izskatās, un uzmet arī aci uz to, lūk, uz to pumpi un vispār, jo tas tiešām mums vēl bija mašīna baiga labā, kurai tur viss tur plīsa un ātruma kārba čupā, un tas bija tiešām superīgs laiks. Bet pirms Brīvības ielas mēs dzīvojam vēl labākā vietā, ka mūsu vilciens gāja šādi. Jā, es saprotu, ka tu... Pie kura mēs pieredām. Un kur nevarēja logu atvērt. Nevarēja atvērt logu, jo tas iepriekšējais logs, viņš bija izpujis. Un tas saimnieki bija laba ideja vispār ielikt rāmi, nevis atveram logu. Nu, tā mēs forši dzīvojām. Jā, tā lētāk, protams. Bet tas bija ļoti skaists laiks, tiešām ļoti. Mums tur sunītis bija jau Uno, un tad viņš tur skraidīja pa to. Nu, tagad jau tur visu žogi ir salīgi, bet tā liela pļava bija, tad viņš tur skraidīja. Ļoti forši. Tā bija vispār tā vieta. Tad izskatījās kā laukos. Tur bija puķītes, tur bija tāds zāliens un nepļauta zāle. Tas bija skaisti. Tagad jau tur viss kaut kas ir sabūvēts. Un tur taču netālu ir tas skateparks, tas lielais, ja, pilsētas, un tad vēl nekā tāda nebija. Tad bija tikai liela tāda pļava, tad mēs tur staigājām, un ļoti brīnišķīgs laiks, tiešām, ļoti brīnišķīgs laiks. Visi tie džeza klubi, kur es gāju tur, un mēs tur džezojām kopā ar Denisu Paškēviču, kopā ar Madaru Kalniņu, Andri Grunti, Raivo Stašānu, kas tur tik vēl nebija, Lauri Amantovu, jā, kur tu vēl, Veitneru kungs bija taču arī vēl, nu, kas tik tur nebija, visi džezmeņi, kuri strādā, kuri tad vēl, nu, tā vajag, Viktors Ritovs, jā, kuri vēl nestrādāja nevienā no skolām, tagad viņi ir, nu, veido jauno džezista paudzi, ja. Mēs visi vienkārši gājām pa džeza klubiem un spēlējām džemu vakaros, un
viņiem jau bija sastāvi, bet es man nebija neviena sastāva, tas bija principā mans vienīgais iztiks savots, ja. Kādā laika posmā, kad, nu, jā, nu tā, bet tas bija forši, tas bija tiešām ļoti, ļoti forši, tas bija labs laiks. Un visā par tiem sasprāgušajiem radiatoriem, ja. Tu bija tā, kad sasprāga radiatori pavasarī, ja, tieši tajā laikā, tur vēl viss, tu tik daudz to stāstu par to brīvības ielu, ka tu varētu stāstīt un stāstīt, ja. Bet tas laikam tu cits raidījums jātais. Bet tur bija tā, ka tie pārsprāga tie radiatori, tam bija ļoti daudz ūdens, tas netīrs melns. Un mēs vienkārši pielikām tāds, nu, tāds drēbītes kaut kāds, tāds šallītes vai sedziņas, lai nenāk augstums iekšā. Un tad no rīta pamodāmies un vienkārši izsviedām to ūdeni ārā rokām. Tā. Nu, kā ledus gabals pa logu. Tas bija labs, tas bija tiešām, to es atceros. Ko tu par finansēm iemācījies tajā laika posmā? Tev bija tā, ka tu domāji, nu tik līdz man būs pirmā nauda, tā būs pirmā lieta, ko es atrisināšu? Nebija tā. Es vispār ar naudu vēl tad nemācēju tā baigi rīkoties. Pirmā lieta, ko es gribēju, man vajadzēja kompjūteru noteikti. Es jau no Raimonda Tiguļa biju pārpircis Atari sekvenceri un tādu Akai sampleri, kur es jau tā mēģināju kaut ko tur jau veidot. Man bija sintiņš, es aizņēmos no Jura Merkulova, kurš bija kafē. Tad es ar kaut ko jau tur ņēmos, bet man vajadzēja kompjūteri, lai būtu tur kaut kāds internets un kaut kas tamlīdzīgs. Ja. Jo nu, tas tā pietrūk, jo vajadzēja mācīties kaut kādas dziesmiņas un tā. Tā kā. Tās bija tādas pamatlietas. Bet, nu, gribējās kaut kādu varbūt pašam savu to dzīvoklīti vai kaut ko tamlīdzīgu, ja. Bet, nu, jā, nu tam vēl nebija laiks pienācis laikam, jā, tā kā. Tu arī atklāji, ka tajā laikā tu daudz meties dažādos pārbaldījumos un arī dzen gāji uz improvizācijas vakariem Hamletā, lai nopelnītu tramvajiem. Jā, ko tev šī izkāpšana no savas komforta zonas, piespiedu kārtā izkāpšana no komforta zonas, ko tev tas laiks iemācīja? Nu, komunicēt ar varbūt cilvēkiem, jā. Tā, nu, nebaidoties, jā, teiksim, no atteikuma, jā. Es tur gāju tur pa visādām tur izdevniecībām, tur, nu, kaut kur es vienkārši taustījos, ja ko es varētu darīt, jo tad, kad tiešām tas darbiņš beidzās, nu, es biju spēlējis trombonu visu savu dzīvi, kopš bērnu muzikas skolas līdz tam atlēšanas brīdim, trombons visu laiku bija mans ceļa biedrs, mēs spēlējam dažādākajos orķestros un tā tālāk. Un jā, bet es jau arī mācēju vis kaut kāds cits lietiņas darīt, es arī nebaidījos tur būt par krāvēju vai par, nu, sētnieks, piemēram, jo tā bija mūsu ģimenes aizraušanās, jā, visi mēs kopā tur Talas ģimnāzijas ainavu veidojām, var teikt, jā, visi ģimeni ar manu draudzeni topošo sievu arī klātesot, jā, tā kā es nebaidos no viena darba, es gāju tur mēžā kaut kāds tur zārus tur dedzinājas un viss kaut kas tas ir bijis ziemas brīvlaikos ārpus mūzikas koledžas, ja, un vispār ar visādiem traktoriem braucis. Man tas nav svešs. Es varbūt pati protu, nu tā man vismaz liekas, un saprotu, kā ātrāk tos darbiņus izdarīt, ja, vai man tur jačkarējās stundām. Es tur. Un tā tad tas man, nu to pat varbūt es gribētu darīt šat tad man. Tā tie patiktos, labpatiktos, ja, ārpus mūzikas kaut ko tādu padarīt, bet, nu, nav laika, jā.
Nu, tāpēc jums ir tas mazais traktoriņš, nezinu, vai pareizi es to saku. Jā, traktoriņi, jā, traktoriņi. Pat, jā. Bet tu atzini, ka būtībā pēc kafētu mūzikā kaut kādā ziņā atgriezies piespiedu kārtā, jo vienkārši bija jāpelna iztika. Pilnīgi ja tu šodien precīzi, domā par mūziķu profesiju, tev tā ir bijusi nejaušība, liktenis, apzināts mērtiecīgs solis, kā tu šobrīd skaties, kā tu esi nokļuvusi tajā mūzikā? Es netiešu, ka piespiedu kārtā es varbūt biju spiest sekot savam sapnim, varbūt tā. Jā, jo tad likās, ka tas ir kaut kas nereāls. Es vienkārši sāku un tas arī viss. Jā. Tas bija kaut kur zemapziņā vai es nevienam to nebiju teicis. Es gribētu būt, nu, dziedāt populāro mūziku vai eksperimentālo popmūziku, jā. Vai strādāt kaut kur radio. Nu, tas man ir bijis tāds sapnis, par kurus varbūt esmu sapņojis un domājis diezgan bieži. Bet man tajos laikos tas šķita kaut kas nereāls, nepiepildāms. Un es arī par to nerunāju, jo, nu, tāpēc, ka tas bija nereāli. Tā, nu, man arī nepatīk tā baigi lielīties, un jo, es esmu maiticīgs, ja es, teiksim, kādam izstāstīšu savus sapņus, tad viņi nepiepildīsies, un tā tālāk. Kā es vienkārši gāju klusām, mierīgi, lēnām, pamazām, vēl joprojām es nekur nesteidzos, ja mēs tā to ceļu liekam tā pamatīgi varbūt, jā. Bet nu, mēs tā ejam lēnām un pamazām, nesteidzoties. Jā. 2005. gada 23. marts. Au, es zinu, par ko tu runā. es zinu, ka tavā kalendārā tas ir ļoti īpašs datums. Būs jānēsā blociņš līdzi, es tiešām parādīšu kaut kur. Kā tu kaut esi kur. Atzīmējis? Jā, man tie blociņi ir. Nu, kādreiz nebija telefonā. Nu, tagad es skatos, man ir interviju 12. spicē, stila istabā. Nu, man izlec ziņa, man jābūt atgādinājums. Bet tad jau nekā tāda nebija. Tad bija blociņš pierakstīts, pārakstīts, sasvītrots, rakstīts pāri un tā. Nu, lai citi saprot, par ko mēs runājam. Tā Jā. Bija tikšanās ar maestro Raimondu Paulu. Jā, precīzi. Nu, tad gan droši vien ceļ trīcēja tā pamatīgi. Tad gan, tiešām, jā. Es arī atceros spilgti gājienu. Trepēm augšā uz lūk to mazo mīļo telpiņu. Tie bija kādi, nu, man liekas, 5 kvadrātmetri. 5 kvadrātmetri telpiņā, jā, kurā mēs sēdējām acis pret acis, runājām ar maestro. Tas bija super. Es vēl joprojām atceros tās sajūtas, jā, nu jā, tie ceļi un viss tas pārējais un nebija pat ir Briežkalns, kurš bija šīs tikšanās vaininieks, ja viņš pat nebija klāt, atstāja mūsu divatā ar maestro. Bet tiešām mēs viņu bija redzējis tikai un vienīgi uz platēm un kaut kur televīzorā. Jā, pirms tam nebija redzējis dzīvē, jā, viņu vispār nemaz, vispār. Un tā bija tiešām wow, kāda sajūta. Teik maestro tā. Bet viņš tev bija izraudzījies jauniem vilnim. Tas ir pārsteidzoši, jā. Ka tā ir tāda milza atbildība un arī dzen pateicība, bet man liekas, ka vēl lielāka atbildība. Jā. Kādās emocijās tu biji? Un... Es neatceros, kas notika pēc tam. Jo tagad es man pirmpār zosin, man nu pat nogājas tarp citu. Es neatceros, kas notika pēc tam, jo man tajā kalendārā, lai es nu, laikam atietu vai kas, man nebija 3 dienas neviena pasākuma ielikt. Bet pirms tam man viss bija pārrakstīts, aizrakstīts, norakstīts, jā, un viss bija piepildīts, visas dienas. Bet pēc tam man bija tukšumi. Jā, kaut kad būs jāpaņem līdz, žēl, ka nepateic, ka būs arī jautājums par šo mūsu tikšanās reizi. Bet jā, tas blociņš, nu, vau, wow, es varu safotografēt viedot. Mm-hmm. Nu, ekskluzīva iespēja. Jā, es noteikti labāk. Man jāizvac uz Rīgu pakaļ Viestu prospektā. Jā, nu, tas bija vau. Wow. Nu, man vajadzēja laikam atiet 3 dienas, lai es saprastu, kas ir noticis. Jā. Bet nu, bija jau pēc tam jāstrādā un tā bija jāmeklē palīgi, producenti un paldies Raimondam Tigulim, Jānim Zvirgzdiņam, Džulijānam un Kārlim Lācim par lūk šīm burvīgajām dziesmu oranžijām. Ja.
Исчезли солнечные дни, то тайси Раймон Стигл, шо ти оранжи, ти ветер тайси, тайси Янс Вирздинч, Джулианс тайси. Кис. Я, он Карлс тайси, дзесмай Кис, оранжи. Visi kā vispār tika izvēlēts repertuārs? Kāds notika? Vai tas bija Raimonda Pauli iniciatīva ieteikuma? Vai... Mēs tikāmies pie Laimas Vaikulas, pie viņas mājās. Un, Inga es strādā... Es ka tev bija tāda pamatīga zvaigžņota nedēļa. Vispār drausmīgi. Un es vēl atceros, ka Laima Vaikula pirms tam es tikos tikai televīzorā kopā ar viņu Gunāru Kalniņu, viņš kā punks dziedāja, varbūt kaut kur kāds sameklēs šo te video, bet nu, es tikai tā, caur ekrānu. Ar Laimu Vaikulu es nebiju ticies pirms tam vispār. Un es atnācu kopā ar Leniju uz to tikšanos, jo man nebija kur dēliņu likt, un mīļotā bija darbā. Un pēc tam izrādījās pēc gadiem man Laima teica, es vēl joprojām atceros, ka tu vienīgais vispār, kurš ir atnācis ar mazu bērnu uz pirmo tikšanos, ja? Varbūt tas likās, tā nospēlē par labu. Nezinu, bet tas laikam nav ne labais tonis, bet nu, kaut kā laikam tā nedara, ja? Ka nāk ar mazu bērnu uz pirmo tikšanos, ka tāds nopietnas sarunas par mūziku un tā tālāk. Tikai es atceros, jā, kā mēs tur sēdējām, bija labs laiks, un mēs tur domājām par stilu, un tad viņa tur meklēja drēbes, un mēs tur darījām visu, lai mēs izskatītos forši, un viss tas ir Laimas stils, kas ir tur tajos trīs video, ja, no Jaunā Viļņa. Un dziesmas arī izvēlējās principā Kisu, es ieteicu, varbūt, bet tas arī viss pārējās dziesmas. Tie vieķeri bija no grāmatas. Tajā pašā grāmatā, tā grāmata man bija, pēc tam viņš atstāja man viņu to grāmatu, jo nākamajā gadā no tās grāmatas Jaķibiris Suju es dziedāju. Tā, tas ir pirmas skaņojums. Un tad bija Šeizes solišķinie dņi, bija tikai tā versija, kura bija Ļonķevam, un to viņi izdomāja, nu tad Džekam būs šīs dziesmas jādzied. Un tas arī bijis, es tā baigi, es tur pie lemšanas es tur biju diezgan maz. Tikai pie darīšanas. Jā, tikai pie darīšanas. To es teicu, ir skaidrs, ka neesmu cilvēks ar spēcīgāko vokālu pasaulē. To ļoti labi saprotu un zinu. Ja man kā klausītājiem, protams, ir jāvērtē, manuprāt, tev ir ļoti liela, milzīga skatuves harizma, un arī dzene man šķiet, tu esi netipiski latvietim tāds ļoti atbrīvots. It īpaši, ja mēs paskatāmies Jaunā Viļņa konkursu, kur tu startē uz tādas lielas skatuves, bet tu esi ļoti brīvs. Nu, tu gan nu, pat minēji, ka tas bija savā ziņā Laimas Vaikulas pirksts. Bet... Tikai viņai es varu pateikties jā, par to. Bet tu esi domājis, kāpēc ir izdevies, man gribas teikt, ir izdevies tieši tev. Ja mēs runājam, ka tev nav vislabākais vokāls, kā tu domā, tas ir, protams, nē, tas tā, nē, tas tā arī ir. Kāpēc sanāca tev? Un es nerunāju tikai par Jauno Vilni, kur tu plūc uzvaras lauras. Nezinu pat, kā tev atbildēt. Jo es tā neuzskatu. Es uzskatu, ka vēl maniem kolēģiem ir sanācis, un es nevienīgais, jā. Nevienīgais, bet ir tik daudzi, kur palika aiz svītras, tā teikt, muzikālajā arēnā. Es sapratu, jā. Nezinu. Nu, cilvēks pagurst, varbūt. Jo šis nav tāds no vieglākajiem ceļiem, jā. Tā kā, jā, varbūt sadegt. Fiziski jā, un garīgi un negribēs darīt lūk šo te, nu, it kā sev iemīļotu lietu, ja. Bet kaut kā laikam man nav bijis visu pārāk daudz. Nu tā, ka es jau sāku nenormāli pagurt no šīs lietas un tā tālāk, ja. Es nekur tā baigi speciāli neesmu gājis iekšā, tikai strādāju, tikai tāpēc, ka man tur jāiet uz to mērķi, un tas ir pats galvenais manā dzīvē un tā tālāk, ja. Kaut kā viss man ir tādā kā balansiņā. Forši man ir, ka ir ģimene, ka ir ne tikai atbildība mūzikā pret skatītāju, bet man ir atbildība arī ģimene, ka man ir tik forša meitene, kura man, nu, tā kā noliek pie vietas, jā.
Man patīk, es vakar skatījos filmu vēlreiz kārtējo reizi, ja, par Inter Busoļu bērniem. Un, es aizvakar un... skatījos. Ā, redz, kur tu biji? Liepājā? Ā, LMTV televīzijā. Jā, diemžēl. Nē, nu tas ir labi. Mēs jau ceļosim starp citu uz Valmieru. Es zinu, jā. Un jā, nu tad tur viņi arī saka, ka noliku viņu pie vietas un viņš man klausīja. Un paldies Dievam, ka tas tā notika un es esmu ļoti priecīgs, ka tas tā ir sanācis un tas man neļāvis sadegt visā tajā. Ja? Par mūziku mēs mājās vispār gandrīz neesam runājuši. Par uzvalkiem, krekliem un biksēm un siksnām atbildu tikai es. Neviens neiesaistās, teiksim, sagatavošanās procesā. Ja, ja kaut kur, nē, nu es, protams, gatavojos koncertiem un pienāk sezona, jaunas dziesmas un viss pārējais, tad saprot, ka man tas laiks ir nepieciešams, lai es apgūtu materiālu un kaut kā, jā, pabūt ar sevi, nu kaut kā viņu tā. Nu, zelēt, ja, visu to muzīku jauno. Un tad jā, nu, tad mēs esam, nu, tā, kā saka, viena mērķa cilvēki, un tad viņi man ļauj darboties, un vispār, man vienmēr ja man ļauj darboties, bet viņi ir saprotoši, bet mājās mēs mūzikas nelaižam iekšā, nu, tā, pa lielam. Bērni arī neraujas uz skatuves, ka tas arī tu ir tikai forši. Tikai viņas mēdz drusciņ tā izgrūst. Nu, jā, nu es testēju, vienkārši testēju. Tas, man liekas, ir normāli. Jā, bet viņiem ir ļoti daudz talantu un ne tikai mūzikā. Un tas ir ļoti, ļoti forši. Bet ja tu domā tikai par savām raksturu iezīmēm vai varbūt par to faktoru, kas nav no tevis atkarīgs, kā veiksme, neparedzamais lielums. Kas tavuprāt ir tev sekmējis? Tava neatlaidība, tava mērtiecība, tas veiksmes faktors? Ko tu izjūti kā vislielāko lielumu, kas tev ir palīdzējis? Man jau liekas, ka forši sanācis komunicēt ar cilvēkiem. Es paļaujos uz partneriem, Viņi paļaujas uz mani, ir tāda sastarpēja uzticēšanās. Nekad mēs tiešām neesam no speciāli darīšanas pēc kaut ko darījuši. Mums ar Runa ir vienmēr bijusi tāda kā neredzamā tā saikne. Viņa izprot ar Unu Tāla, Debussoul Music, galveno cilvēku. Kā saka, mūsu vispār lielā Debussoul Music saimes smadzenes, ja? Un mēs tiešām kaut kā viens otru saprotam no pusvārda, un mēs viņa zina, kā es rīkotos konkrētajā situācijā, un ja man tas nepatiktu, viņa maz nesāk lietu kustināt, jo nav vērts, jo tas nenotiks dabīgi. Ja mēs kaut kā tā lēnām apdomājot, nu kaut kā tā, mēs nesteidzamies, mēs nekad neesam steigušies. Nekad pilnīgi nevienā epizodē, ja, mūsu, teiksim, kopējā ceļa iešanas laikā. Tā kā, jā. Tā nekad nav bijusi, man liekas, ka māksliniekiem ir ļoti tipiski tās lielās bailes nokavēt, nerealizēties, nepaspēt tur, nezinu, tikt pie konkrēta skaita mūzikas balvu vai tā sajūta? Es nezinu. Es nezinu. Mūzikas balvu man nav. Var teikt, mēs dabūjām gada albumu Latvijas mūzikas ierakstu gada balvā. Nākamā pietura vienu reizi dabūjām balvu muzikālajā. Nevis vienu reizi, kaut kāds vairākas reizītes bija. Jā, bet tā, ka mums ir nu, baigi daudz visādu balvu, tā nedarbūt. Bija zelta arī... Mikrofoni visādi. Nē, nu zelta mikrofoni, bet bija arī zelta diska status nākamā zelta, pietura. Divi mēneši gan, jā. Laikā. Jā, tas bija. To mēs arī apzināmies, bet tas ir arī tāpēc, ka mēs apdomājam nu, to solīti, vai ne, cik tas būs emocionāli piepildīts priekš mums, un vai tas, jo mēs tā vairāk tā plūstam, tiešām. Mēs vairāk tā plūstam kā ansamblis, kā grupa, ļaujamies emocijām, ja? Neko tā baigi nedaram speciāli, un ļoti labs amortizators ir Kārlis Lācis, kurš tā, kuram ir nu, ļoti daudz darbu arī bez abonementu orķestri, ja?
kurš tā pilnīgi vienkārši visu izskaidro, viņam ir viņš tā tās dziesmas un aranžī uzspēr kā tādu grāmatu, viņš zina, kas, kurā vietā, kā jāskan, jā, un kam ir jābūt tur. Un viņš tiešām ir nu, jā, zinošs, tāpēc mums arī nu, nenākas tā baigi strīdēties un ņemties. Mēs ļoti reti strīdamies ansamblī, jā. Mums nav tādu vispār konfliktu baigo bijuši. Ir, protams, bet radošajā procesā, jā. Kārt mums vispār nav bijis strīda nekad dzīvē. Lūdzu, ka nu, es nepazīstu Kārlu Lāc, bet man rodas tāds iespējas, ka ar viņu vispār ir grūti iziet uz konfliktu. Viņš liekas... Nu, viņš ir lāčuks, viņš ir kārtīgs lāčukiņš, ja, mīļukiņš. Ja. Viņš ir, nu mēs esam tāds, mēs esam trietā Una, Kārlis, mēs kopā taisas tāds, nu, nu, tāds pa gaisu varbūt, nu, tāds mazliet ļaujos vairāk emocijām, jā, varbūt. Kārlis arī ir emocionāls, bet viņš uztver visu, nu, tā struktūrēti, jā, viņš zina, kā to visu savākt kopā, un Una zina, kā to visu, nu, teiksim, ietērt. Izprātot, kā to visu ietērt, jā. Un tagad ļoti labi tāda tā, nu, visu tā sinerģija baiga labā ir, ka mēs viens tur tāds losis, otrs tāds kārtīgs, tāds, nu, tāds salicējs, ja? Un trešais ir izpildītājs, un tas ir baigi labi, un tā mums ir sanācis, un tas jau gadiem jau velkās, 11 gadi jau, vispār no kaut kā 2007. 6. Gada, mums jau ir jau šāda komanda, ar un vispār tu līdz būs 20 gadu jubilēju mums kopā, ka mēs strādājam, tā kā, wow! Ja mēs runājam par tādu lielo izrāvienu, vai kurš bija tas mirklis, ka tu saprati, ka tu esi nostabilizējies un ka tev ir vārds, es domāju, skatuves vārds, un ka tu esi atradis savu vietu nišu? Tas bija tas 2005. Gads vai bija kāds... Nu, kā es gribēju teikt, ka vēl jau projām es neesmu nostabilizējies. Nu, ir tāda sajūta, ka vienmēr ir ko darīt. Jā, tagad kaut kā man tas pirmais nāca prātā tagad, jā, tā kā vēl viss ir tāds nestabils. Vēl viss ir tāds nestabils, jā, līdz slavē vēl kāds laiciņš ir nepieciešams, jā, nu tas vēl gadi, tā kā. Vēl es jūtos ļoti stiprs, ļoti tāds, nu, varošs, tā kā viss tās labās lietas vēl priekšā. Interesanti, tu pieminēji par to slavu, jo, kā jau es minēju, es nu pat noskatījos filmu, mans tēcs Interes Busuls, par ko mēs parunāsim arī nedaudz vēlāk, bet tavu meitu uzdeva tev tieši šo jautājumu, kurā mirklī tu sajūties slavens, un tu teici, ka nu, slaveni jau ir Raimonds Pauls un Laima Vaikula, ka tu esi populārs un atpazīstams. Vai tu esi sev nodefinējis, kas tev būtu jāizdara, kas tev ir jāsasniedz, kur tev ir jānokļūst, lai tu varētu būt tajā kategorijā slavens? Hmm. Wow! Nu jā. Nu visiem heiteriem jāatmaikst noteikti, jā. Jāielien viņu sirsniņās. Nu, no kam tādam jānotiek? Nu tas man ienāca prātā, bet es nezinu. Nu jā. Kaut kā beidzot karjeru, laikam īstajā brīdī, un nesačakrējot visu to, kas jau ir noticis. Nu, kaut kā tā. Kaut kādas paliekošas pēdas jāatstāja. Tas tā varētu būt. Bija laba atbilde, ne? Kā tev liekas? Man jau gan liekas, ka tu esi slavens, bet nu labi. Beidz. Nu vēl jau kur tu vēl? Amerika, vēl taču visam labi nespīd, es jau zinu. Skaidrs, ka jaunais vilnis, nu ne gluži jaunais vilnis, bet tas laika periods nāca ne tikai ar atpazīstamību un popularitāti, bet arī dzen ar finansēm. Un tur arī esi minējis, kad jūs tikāt raut uz visām pusēm un vienā mirklī jau vienkārši gribējās nosaukt nereāli augstu ciparu, lai tikai nebūtu konkrētā haltūra vai darbs jāņem, jā. Bet vienalga cilvēka piekrita arī nereāli augstam ciparam. Kas tev tajā laikā palīdzēja noturēties pie zemes, jo kā tu minēji,
tu līdz tam nebija ar naudu uz to, un skaidrs, ka, ja tev nav izglītība, tev nav zināšanas šajā ziņā ekonomikā, nezinu, tad ļoti viegli var apjukt, kā mēs skatāmies uz daudziem sportistiem, kā tas notiek, ka īsi pēc karjeras viņi bankrotē, jo vienkārši tu nezini, kā rīkoties. Kā tev bija? Nu šodien bija, mēs ar kundzi atbraucām šeit ar Dārgo, apstāpties viņu nosaukt šodien par kundzi. Viņa teica, kas tas tāds ir? Es teicu, kā tu man par kundzi nosauc? Kas tas ir? Es neesmu nekā tantiņa ar mīļoto, ar Dārgo, ar manu super sievieti. Mēs atbraucām uz spici šeit, un viņa teica, no šodien es patērēšu naudu mazliet. Jā, ir divas stundas, un es tajā jautāju. Kas tad trūkst? Kas mums mājās trūkst? Nu, vakar taču mēs bijām tur, un zin kā, un es taču, nu, tur visi ir čeki, un es saprotu, mums taču daudz bērnu ģimeni un viss pārējais. Es visu to saprotu, bet kaut kas vienkārši man kā nu, diezgan taupīgam džekam, ja nu kaut kas tomēr ir jāpasaka, ja? Nu, kaut kas tāpat. Tā ka es nekad tā pa labi, pa kreisi, var teikt, naudiņu neesmu tērējis. Un man jau lācis jau vispār sauc par skopu čalu vispār, tādā ziņā. Kas ir bijis tavs neapdomīgākais pirkums? Ko tu tagad domā ārprāts? Nu, kāpēc? Nu, es varēju varbūt nepirkt tik labu mašīnu, kādu es nopirku tajos laikos. Bet arī nevarēju tur tajos laikos kaut kā to naudu ieguldīt kaut kādā sakarīgā lietā, jo dzīvokļi bija ļoti dārgi. Nu, wow, bija ļoti dārgi viss, jā, tā kā. Tikai tā, bet par to jaunā viļņa nauda mēs gan paņēmām ielicām pēdējā vagonā pirms tā buma, pirms tā naudas tā ka tur bija tur nereāli tie cipari, pirms tā nekustamo īpašumu cenu kāpuma nenormālā mēs ielicām principā pēdējā vagonā un nopirkām to dzīvokli tādu foršu tur pa, nu, pa to jaunā viļņa to balvu un tas bija tāds labs būs solis. Būs augspura un būs ūdens. Jā, man smadzenes man ir tomēr strādāja tajā brīdī, īstajā virzienā. Nebraucām mēs ne uz kaut kādām, tur nezinu, siltajām zemēm. Rolex nebija. Jā, kaut kā tā, wow. Bet tā, nu, vispār pa dulo, tajā laikā tiešām pa dulo. Nopirku gandrīz gadu jaunu Volvo XC90 automašīnu. Bet nu, tas bija tā. Nē, es nodokļus maksāju projām un Covid laiks to apstiprināju, ka tas ir forši maksāt nodokļus. Un viss tur bija, viss bija labi, bet es atceros, ka bija tādi, es gāju tādu, uz šitam tādā, bam, nopirku mašīnu tādu. Tāda žurksnīt, jā. Bet jau Vilnī arī bija, ja pa naudu mēs runājam, Vilnī arī bija ļoti foršs gadījums, jo tad, bet tas jau bija diezgan sen, 2005. Gadā. Es nezinu, cik tur bija, man liekas, kaut kādi 25 tūkstoši dolāru bija tā galvenā balva. Un es gāju uz aizskatuvi, un tur bija galds, divas sievietes skaitīja naudu, un divi cilvēki stāvēja blakus no valstsieņēmuma dienesta. Tur bija uzreiz valstsieņēmuma dienestam procents, laikam, ja viņi bija, protams. Nu tā, viņi teica, ka viņi tur esot tā, ka no turienes, no kontrolē jābūt, tas ir forši. Bet viņi iedeva tādu visu, to čupo, to piķi, bet un ej prom. Vienkārši. Tu to nav, tas nebija nekāds, es nezinu, pārskaitījums. Tas bija tīklīši tas bija. Vēl, nu, apmēram šāds te. Tas nebija nekāds pārskaitījums, tas bija skaidrā naudā. Un es tad gāju, man bija pēc tam uz to pēcballīti jāiet, ja? Un mēs domājam, mēs ar Dārgo stāvam, kas jādara, kas to naudu jādara tagad ir. Un uz to brīdi, nu, tas bija vispopulārākais notikums vispār Latvijā. Un tā bija vispopulārākā uzvara uz to brīdi Latvijā. Un es tad tur gāju blakus Pegasam, ir tāda māja, laikam tur viņiem ir tas spā, tam Pegasam. Un es tur gāju to tīkliņu, mēs tur gājām iekšā, jo mums vajadzēja uz viesnīcu Jūrmala iet uz to after party obligāti. Un aizgājām uz turienu un nāk no to tīkliņu. Saku, mēs nepaliksim pa nakti, bet vai ir iespēja ieslēgt seifā līdz rītdienai šo te maisiņu?
Neprasīja, kas tur iekšā, bet viņi jau saprata, kas tur ir. Mēs iedevām to maisiņu un ielikām tur seifā glabāties līdz nākamajai dienai. Tāds interesants atgadījums. Es nekad nebūtu iedomājusies, ka balva tiek izsniegta maisiņā. Bet uzreiz, jā, bet un valsts ieņemšanas dienas arī paņēma 8000, es atceros. Tev vajadzēja pie balvas saņemšanas teikt tā. Es tagad pārskaitīšu. Nē, vispār es biju tur ar trīcošām rokām, es tur ņēmāmies vienkārši nekad tādu naudu es nebiju redzējis, nekad dzīvē. Man pat sapņos nerādījās, ka es vispār redzēšu vai vispār tādu naudu dzīvē savā. Ja, tas bija forši. Jā, paldies par šo atmiņu, jo es tiešām nebūtu iedomājusies, ka tas tā ir. Ja mēs no pozitīvā nedaudz uz tādu negatīvo, kurš ir bijis emocionāli tev tāds grūtākais profesionālais posms, tad, kad tu jau esi bijis uz skatuves, varbūt grūtākais lēmums, ko tu šo gadu laikā esi pieņēmis? Es pat nezinu. Visi lēmumi bijuši pamatoti. Kaut kā visi tie lēmumi bijuši tādi pārliecinoši, jo mēs esam pārliecināti par to, ko mēs darām, mēs esam pārliecināti par to savu ideju. Pārliecinoši mēs esam viens vesels. Varbūt kāds ir gribējis mūs, teiksim, sadalīt vai teiksim, nu, ārzemēs tad, kad es vēl uzstājos. Tu bija tā, ka gribēja ņemt vietējos muzikantus, bet es teicu, mums taču ir muziķi, ar kuriem mēs kolosāli strādājam, un mēs esam viens vesels, un tikai mēs varēsim iznest to dziesmu un stāstu, ja? Tieši tā, kā skatītājiem vajadzīgs. Ja? Bet viņi nebija pārliecināti, ļoti spieda uz to, ka nu, tā kā aiziet vietējiem, tas būs lētāk, tas būs kolosālāk. Un tad es teicu, es neko. Paņem, bet vienu reizi mēs nospēlēsim tev koncertu, visi kopā. Jo nebija uz mūsu dzīvo koncertu vēl bijis, tikai ierakstos dzirdējuši. Ja? Un tad tu izlem. Un tad mēs nospēlējām koncertu, vienu ballīti. Un tikai tad pārliecinājos pēc jau vienkārši man tā gribēja salauzt, ja? Ka man pat galvas sāpēs, kad atceros, cik tas vienkārši grūti gāja, tad mēs ar Rūnu vienkārši tā domājām, kā tas vispār, nu tas bija kaut kas neiedomājams, ja? Kaut kā mūsu kolektīvu tā pāraut uz pusēm un kaut kā tā, ja mēs par visiem, visi par vienu, ja? Un tad mēs pārliecinājām, ja, ka tas ir vienkārši nepieciešams visiem kopā braukt uz ārzemēm un darboties. Jā. Jo nav tā, ka es esmu tikai Interes Busulis, ir tiešām Interes Busulis un abonementu orķestrs. Mm. Tā mēs arī startējam. Tas ir dārgāk, tas ir drausmīgi, neizdevīgi, jā, pusē, kuri ielūdz, bet tas skan. Un tas arī ir man daudz patīkamāk un es jūtos daudz drošāk. Un nesavādāk. Es neredzu savu uzstāšanos, sevišķi ārzemēs ar citu kolektīvu. Bet kaut kādos privātos pasākumos tu droši vien mēdz tā kā vienkārši atnākt nodziedāt? Nē, mēs ejam pilnā sastāvā. Nu, ir bijuši gadījumi, ka mūs ielūdz. Tur piemais valses jānodzied vai tādas lietas tu nepraktizē? Ir bijuši gadījumi mums ar Lāci arī šat tad. Un mēs tā smejoties ļoti reti, bet mēs parasti apskatāmies, vai tas ir iespējams, apjautājamies un mēģinam pārliecināt cilvēkus, nu, ka tas tiešām ir forši, ka tas skan un visam citi jauda pasākumam. Jā. Ka nav ko tur rakstīties uz mīnusiem, cik daudz iespēja ir bijusi dziedāt uz fonogrammas, nu, kas skan drausmīgi daudz, bet jā, nu, tās viss ir... Tas nav forši, bet ir bijis, ka mēs neieliekam kalendārā, jā, nu tā paklusot, vai mēs ar Lāci aizbraukšu nospēlēt kaut kur, zini, nu gadās kaut kur Nurmuižā, nu tur pat Talsos pie nu, puspaziņām un tā, nu tas ir forši vietējiem, jau var. Un tad ir bijuši gadījumi, ka mēs gribam to noslēpt ļoti, jā, no kolektīva, ka mēs to daram. Un tad... Priekšā pirms mums divas reizes ir bijis tā, ka Kaspars Zemīts ar ģitāru spēlē.
es tā, viņš arī gribēja noklikt. Mēs no viņa, nē, nu viņš, viņš viens pats, nu viņš jau, viņš jau viens pats jau normāli. Bet mēs gribējām nostaigt no kolektīva, un tad Kaspars Zemītis ir priekšā vienkārši mums. Un mēs to daudz reizes esam Kasparam teikuši, ka mēs, teiksim, Talsos, teiksim, Tals muzejā vai Talsu tur pensionāru klubā, vai vienalga, kaut kur mēs esam tomēr uzstājušies, un tad mēs Kasparam zvanam, tevis nebija, klausies, to nebija pirms mums, nespēlēja, kas notiek, ja? Kā, bet mēs arī tagad kalendārā liekam iekšā, nu, kad Kārdum un Interam iespēja uzspēlēt. Jā, tā kā. Konkurss Jaunais Vilnis bija arī konkurss Golas. Vai tev ir tāda vēlme sevi nedaudz izgrūst no savas komforta zonas? Jā. Nostādīt tajā nērtajā pozīcijā, jā. Kas ir būt žūrijas vērtēts, kas man šķiet nekad nav patīkam neatkarīgi no tā, cik labs ir rezultāts? Vēl joprojām man patīk izaicinājumi. Es tur arī Žagaram piekritu, Dēls teātra direktoram, piekritu uz kaut kādām everģēlībām, ja mums tas izdosies. Ja. Vēl joprojām es esmu aktīvs. Labām, foršām lietām, kuras mani varētu izsist no komforta zonas. Tas man ļoti patīk, man patīk tas stress. Es esmu ļoti nervos tajos brīžos, un tas man nu, uzdzēna tādu. Adrenalīnu un tā ir ļoti patīkama sajūta, ja. Ja sevišķi visu izdodas un tā tālāk, ja, un tas sagatavošanās process un cik viņš ir sarežģīts un cik viņš sākotnēji liekas nereāls un cik viņš foršs, pēc tam liekas, tad kad tas darbiņš ir izdarīts, man šī sajūta patīk. Vēl viens konkurss, kurā tu gan esi citā pozīcijā, žūrijas pozīcijā, X faktors. Oh, yes. Kas ir grūtāk stāvēt žūrijas priekšā un uzklausīt nevienmēr pozitīvas atsauksmes vai būt žūrijai, kurai dažkārt nākas iznīcināt iespējams kāda sapni par lielo skatumu? Jā, bet ne tikai X faktora žūrijā es esmu bijis. Es kādus sešus gadus no vietas biju arī Jaunajā Vilnī, arī žūrijā. Un tiešām, jā, nu ir jā, tāda spēlēšanās ar cilvēku likteņiem, tas gan, es piekrītu. Emocijas. Jā, emocijas, jā, ir. Bet vairāk, teiksim, arī nu pat bija tiešraide, un man pārmet par vienas dalībnieces izmešanu, jā, no krēsla, bet ja es viņu nejūtu, ja es tiešām viņu nejūtu, lai vai cik labs dziedātājs viņš nebūtu, jā. Un nā, man, es neizbaudīju viņu priekšnesumu, viņu tehnisko labo, dziedājumu, ja. Nav emociju, nu. Es viņu nenolasu, ja. Es gribu lasīt cilvēkā grāmatu. Ja viņš ir izpildītājs, un tad viņam arī, nu, jāstāsta stāsti, nevis, nu, jābūt kā audzekņu vakarā vai tehniskajā ieskaitē, ja, spēlējot gammas, nu. To var darīt mājās, bet es gribu, lai cilvēks atverās, lai viņš izrāda savas jūtas, ja, jo tomēr tā ir tā smalka padarīšana, tā dziedāšana. Ja, tur nevar vienkārši tāpat. Cilvēki taču klausās noskaņu vadīt to mūziku. Ja. Viņi taču neklausīsies nu, tādas dziesmas, kurās nu, viņš jūt, ka nu, nav cilvēkam nu, nav dvēseles un pat tukšo viņš tur maus. Nu, ir arī tādi izpildītāji, diemžēl, Latvijā. Ja, par kuriem es varu tā stabili un pārliecinoši teikt, es tu nesaukšu viņus vārdos, bet arī, nu, jā, nu es nejūtu vienkārši nejūtu. Vienkārši viņi tehniski labi dzied, viņi ir baigi foršie, baigi labie, bet vienkārši es viņus nejūtu, tas arī viss. Interesanti, domājot par vispār skatuves mākslinieku, ja tev būtu, nu tā ļoti subjektīvi jāvērtē, nu nezinu, varbūt procentuāli tas tā ļoti sausi, bet kāda ir tā attiecība, jo mēs tikko runājam, ka tā tehnika nav izšķirošā. Tev ir jāspēj tas vēstījums nodot, tev ir jāspēj tā sajūta nodot. Tur jau tā lieta. Tu teiktu, ka talants ir svarīgāks vai tomēr harizma? Nu, bet katram izpildītājam ir klausītājs. Arī tas arī jāatcerās. Ja? Arī tam tehniskajam izpildītājam ir sava auditorija. Ja? Jo ne tikai
Jo cilvēki jau nav tikai tādi kā es, kur uztver mūziku emocionāli. Ja? Ir arī cilvēki, kur uztver mūziku tehniski, ja? Kuriem patīk tie, labas uzspēlētas pasāžņas. Es, piemēram, man nav muzikālā dzirta, es nezinu, vai tā nots bija šķība vai nebija. Jā. Bet ir cilvēki, kuri, teiksim, klausās, nu, tie ir tehniski, kā viņš izpildās, ja? Kuriem patīk labs vokāls un forša tāda basa partija. Man arī patīk. Nu, tur arī jābūt emocijām. Ja? Bet ir cilvēki, kuriem tikai tas patīk. Ja? Tā kā, nu, jā. Tā kā, nu, jā, nu, jā, piekrīt. Bet kas tu biji pirms tam, vēl piedod, atvaino, tu man uzjautāji. Nē. Es laikam atbildēju, ja, pareizi. Jā. Nu, jā, tā kā... Tas ir jāņem vērā, jā. Mēs gaidījām 5 gadus. Jūs, ja pareizi saprotu, gatavojāties aptuveni 6 gadus. Es saprotu, Tad, kad es pateicu 6, jā, es sapratu. Jā, jā, jā. Inter Busuļa un Abonumenta orķestra jaunais albums spēlēja savā burvju flautā. Kāpēc, man gribētos teikt, tik ilgi bija jāgaida un ar ko tev šis albums ir īpašs? Ilgi bija jāgaida, tāpēc, ka nebija īstais brīdis, kad šo albumu izlaist. Un nebija arī nekāda radošuma. Man personīgi tajā Covid laikā vispār negribējās neko darīt. Ja. Iznāca dziesma, garlaicīgi ir, ja, kurā repojas, starp citu, mans dāls Lenijas ja, dziesmiņā. Un par to Covid laiku tur arī viss ir. Ja, ka tu izdod dziesmas, un tu ir tāds sajūta, ka nevienam viņas nav vajadzīgas, un kad viens viņas neklausās, un bija kaut kādi tie Instagram laivi, un tie zūmiņi, un kaut kāds tur tikšanās caur ekrāniem, un tas man likās pilnīgi kaut kas nesaistoši, bet tas vienkārši bija jādara, jo nu, bija jādod par sevi ziņu, un ar savām aktualitātēm jādalās, jo nu, taču pēc Covid kaut kas atkal noteikti sāksies, bet tad gan nelikās. Tad likās, ka tas velkās jau mūžību un ka tas vēl turpināsies vēl tik pat ilgi. Un tad tas Covid beidzās un tad sākās karš Ukrainā. Un sākās citi, teiksim, sūdi. Ja? Un tad tur nu, bija ļoti skumīgi, ļoti pelēcīgs fons un viss pārējais. Un dziesmas jau vispār bija. Jau dažas bija jau gatavas. Man bija ļoti liels prieks, ka bija dziesmas Lieksnes seriālā. Jā. TV3, kas gāja nemīlētība, vajag forši. Jā. Vairākas kaut kādas 3 sezonas, kur es ļoti lepojos. Katas elpo dzēja. Un iznāca dziesma, taču dejo vientulību, purva brīdējas. Nav jau tā, ka mēs pa tukšo strādājām. Bet, nu jā, daudz dziesmu neizdevām par šiem 5 gadiem. Sanāk, ka jaunajā albumā tās vecās dziesmas bija tikai 4. Pārējās viss bija pilnīgi jauns. Un īstais laiks bija pienācis, tāpēc arī izdevām. Nu, bija laba atmosfēra, paldies visiem atbalstītājiem. Ja. Bez tiem jau nu, galīgi nekur. Ja mēs varam plānot arī koncertus un visu pārējo. Un pēc Covid tie pirmie koncerti, kur bija līdz 1000 skatītājiem, tur, protams, līdz 1000 skatītājiem. Jā. Ja nav inspektors blakus, tad jau tur laida pilnīgi visus iekšā. Mēs tur izspēlējām nu, pa Latgali un Vidzemi, Zemgali, Kurzemi. Kā mēs bliezām, kā tie cilvēki bija izsalkuši, kā mēs paši bijām izsalkuši pēc tā. Tas kaut kā mūs uzlika atpakaļ uz tām sliedēm, un tad mēs sākām atkal domāt par tām jaunajām dziesmiņām. Un jā, nu, tas rezultējies ar šo gadu. Un man jau liekas, ka rezultāts ir superīgs. Jā. Kā reiz par rezultātu runājot, es nolasīšu kādas rindas. Reizēm dzīve izmet autā, nesēda mājās, izeja tautā, spēlē savā burvi flautā. Nu un tad, ja viss nav spoži, tavās rokās dzīves groži. Klausījos albumu titulu dziesmu un domāju, nu viss kā dzīvē. Ļoti trāpīgi. Pilnīgi precīzi. Es nu pat arī kļuvu tāds emocionāls mazliet, ka tu nolasīji, jo... Tik precīzi vienkārši Marts Pujāts ir uzrakstījis, ka nu, vēl precīzāk nevar būt. Jā, ka tev tiešām pašam tie dzīves groži jāpievelk un jāiet tālāk. Nu, nav variantu.
Tu arī atzini, ka dziesma tapus brīdī, kad uznākusi vēlmes sevi apšaubīt. Tu bieži nu, mums... sevi apšaubi. Vispār, jā, tu jau pieminēji par tiem labākajiem vokālistiem un vispārējo, jā, un tas tie covidi, un tas laiks bija tiešām nu, tās diezgan stulps, ja godīgi. Man kā cilvēkam diezgan emocionālam, ja man patika, jā, tas brīvais laiks, ka tev ir laiks ģimenei un tā tālāk, bet tāpat laikā nu, nekas nenotiek, jā. Tu esi tāds kā... Situācijas ķīlnieks, tev gribas darboties, tev bija kaut kādi plāni. Bet tas jau nemazina tavu, nezinu, talantu, tavas spējas. Kāpēc apšaubīt sevi? Laiks tev piespiež nobremzēt. Bet piezogās nu, tādas domas, nu, ka tiešām tu neesi nevienam vajadzīgs. Ja? Jo tas vilkās reāli 3 gadus, gan trīs vai. Un vēl joprojām, nu, nav iespējams tur koncertēt vai darboties, ja, tajā sfērā, kurā tu esi izvēlējies, ja, darboties. Ja, tas ir sevišķi tas Covid laiks pierādīja, ja. Un arī principā es arī man māsa, kur darbojās šajā sfērā, viņa arī teica, man profesija vispār nav vajadzīga, viņa strādā bērniem, ja, viņai bija tie laika orfa studija un vispārējais, ja, vispār daudz radošie cilvēki, ja. Arī viesnīcu, mums ir draugos, kur strādā turismā, ja. Viņiem arī viss bija ciet, visi restorāni, visi domāja, kam tas ir vajadzīgs, viss vienkārši jāsviež ārā. Viss ir lupatu, leveros, bankrati un viss, un tu esi strādājis, darbojies, mācījies un tā tālāk, ja pavadījis ļoti daudz laika, bet nu, jā, nu, tas kaut kā tā visiem nolaidās rokas un, Un tā, bet labi, ka tas viss beidzās, tad viss atkal sākās no sākuma un dzīve izmet mūsu altā, reāli. Izmet altā, lika padomāt, aizdomāties par to, ja? Lai mēs esam vispār vajadzīgi sabiedrībai vai tā mūzika vispār kādam interesē. Bet tad atkal atgriešanās aktīvajā koncertdarbībā un tajā vidē, kurā tu biji un atradies, pierādīja to, ka nu, jā, nu, tas ir vajadzīgs, tev vienkārši jātic saviem spēkiem un tas ir vajadzīgs ne tikai cilvēkiem, ne tikai skatītājiem, klausītājiem, bet arī tev, nu kā izpildītājiem, jo tikai darot lūk šo te tev sev tīkumu lietu, var justies kā nu, pilnesinīgs vai ne, cilvēces pārstāvs, un tas ir forši. Realizējies. Jā, realizējies, jā, tieši tā. Mēs jau iepriekš nedaudz pieskārāmies, es gan te biju sarakstījusi lielo sarakstu, teicu, ka neko neesi, nekādas balvas ieguvis, bet... Nē, nu bija, ir balvas, bet tā, ka wow, maisiņiem un somām, kā ir bijuši kā tur prāta vētrē vai kam tur, es nezinu. Labi, prāta vētra ir... Jā, bet nu nekas fenomens. Tās baigas. Jā, nekas tur tāds mums nav bijis un... Un es arī tā baigi neraujos. Nu, kaut kur, protams, nu, būtu jau forši. Es nezinu, jā, diski, zelta mikrofons. Nē, ir ar ko uzvars lepoties. Muzikālajās bankās. Ir, jā. Kas jā. Tev šodien profesionālajā šķautnē dara visvairāk lepnu? Kurš no, nezinu, apbalvojumiem, sasniegumiem tev ir tāds, nu jā? Zini ko? Kā ir? Nezinu. ir bijušas epizodes, ja, divas epizodes. Teiksim, jaunā Viļņa balva, ejot iekšā metro, nevis metro, bet liftā. Es vienās Kvēles ielā, pie Dambipur vezera, Jugla 3, mēs dzīvojām. Kādu brīdi. Tā jaunā Viļņa balva, viņa bija no stikla, kārtīga stikla, ļoti smaga, viņa bija tādā kastē. Un es viņu vienkārši nesu uz mājām. Un man pie lifta izkrita nejauši tā balva no rokām. Atvērās kaste, un tā jaunā Viļņa trofeja, viņa saplīst tādos mazos gabaliņos. Ja nekas nepalika no viņas pāri, kad tā pa visu to trepu telpu. Un, labi, zīme.
ok. Tad pēc tam nu, to kasti mēs, protams, izmantojām kā gultas balstu. Tas ir visi forši. Tā bija zīme, kad visu jāuztver vienkārši. Tas ir tikai tramplīns, tas ir notikums, kurš nu, paver tev iespējas. Nu, plašāks iespējas. Labi, ok, bet es tomēr gribēju to balvu saglabāt. Varbūt pēc, labi, man deva zīmes, ka tas ir pakāpiens. Viens no. Tāds lielāks nekā pārējā. Un tad pirmā balva bija par dziesmu Brīvdienu muzikālajā bankā. Pirmā vieta. 8. Gads. Jā. Jā. Stikla balva. Kādreiz muzikālā bankā bija balvas no stikla. Es varu vaļā bagāžnieku mašīnai. Varu vaļā. Kaut kā tā notizlojos. Un tā stikla balva saplīst mazos stikla gabaliņos. Uz ledus. Pie mājas. Es domāju, jau otrais gadījums. Tātad balvu nevajag uztvert nopietni, nevajag pie viņas palikt, jāiet tālāk. Un tāpēc es arī tās balvas neuztveru tik nopietni, varbūt, cik uztver, varbūt kāds cits, ja balvas ieguvējis. Bet vienkārši jāiet tālāk. Tas ir tikai kārtējies. Tev varbūt vajag ierakstīt, ka tu balvas no stikla nesaņem. Arī varbūt, jā. Bet man nav arī balvas vienā vietā, maniņas nestāv, maniņas tiešām ir tā, dažas Rīgā kaut kur noliktas, bet tā kā es viņas vienā vietā skatos, man nav tāds plauktiņš, bet skaidrs viens, ka tas ir kaut kāds apstiprinājums tam, ka tu atrodies īstajā vietā, ka tu dari to, kas ir vajadzīgs un ka tas ir cilvēkiem nepieciešams un ka viņi balso un tas tikai apstiprina to, ka tev vajag uzņemties atbildību. Tas ir nu, diezgan svarīgi jā, muzicēt, jo cilvēkiem nu, ir svarīgi no tevis kaut ko dzirdēt. Tāpēc es eju tālāk, balvas ir forši, tas viss ir labi, bet nu, ejam tālāk, daram muzicējiem un radoši izpaužamies. Mēs nerunājam tikai par konkrētu taustām balvu, varbūt nezinu, notikums, stadions, nokļūšana. Tev ir tāds profesionālais Grammy, ko tu esi savā galvā atlicis, nu, ko tu nu, tā kā ļoti gribētu sasniegt, nezinu, vai izdarīt, vai savākt konkrētu wow. stadionu, vai, okay. vai iztirgot konkrētu daudzumu biļešu, vai nu, kaut kāds tas lielais sapnis profesionālais. Mums vispār ir tāds čatiņš. Arnis Račīnskis. Jānis Aišburgs, Kārls Lācis un es. Mums ir tās čatiņš ceļš uz Grammy. Jā. Oh, es trāpīju desmitniekā. Jā. Un tur viss par un ap jauno albumu spēlē savā buri flautā. Arnis bija nodarbojies ar masteringu. Jānis Aišburgs, protams, ir albuma galvenais, var teikt, cilvēks šajā reizē. Viņš ir kā producents pieslēdzies, tāpēc arī tās dziesmas liksies, nu, kur vēl nav dzirdējuši, tādas savādāks, ne tāds kā abonmentu orķestrim. Jā, nu viņš ir tāds plašāks. Tā mēs varētu nosaukt šo te skanējumu, ja. Jā, tāds kā garīgāks vai kaut kas tamlīdzīgs, ja. Tā kā tāds ir tāds Jāņa Aišpura pienesums. Un jā, nu varbūt mēs spēlējamies ar uguni, ja, šajā gadījumā, bet nu kas zina. Tas Grammy, es neteiktu, ka tas ir mērķis, bet uz kaut ko, ja mēs ejam, nu, jā, nekas nenotiek tāpat. Tā ka man nav tāds konkrēts balvas, konkrēts, teiksim, cilvēku skaits, kuriem mēs gribētu spēlēt koncertus, bet nu, protams, mēs ejam uz pavasari, tagad jau būs arēnā Rīga būs koncerts 8. Martā. Un jā, par to es tev vēl pajautāšu. Nu, tagad tas ir te tuvāk, es esmu tāds laicīgās dzīves nu, šajā ziņā piekritējis. Nu, es
nepaļaujos uz 5 gadus plānu, vairāk paļaujamies uz tādu, ok, gads, nu tas būtu tāds tālākais redzējums manā gadījumā. Nu jā, pasaule arī ir diezgan neparedzama, lai plānotu tur jau tā lieta, tur tālāk. Jau tā lieta. Bet varbūt stikla balvas plīsa, bet tev vēl dzīvam esot ir gandrīz, man gribētos teikt, piemineklis uzstādīts Talsos. Tas ir ļoti dīvaini. Ir muzikālais soliņš, kas man šķiet arī ir tāds pamatīgs apliecinājums, ka tu esi īstajā vietā un dari pareizo lietu, un tas tev sanāk, bet tu kādā intervijā, tas gan bija jau pirms kāda laika, teici, ka varētu arī nedziedāt. Ka tā nav tev nepieciešamība dziedāt. Ja tas tiešām, ja man būtu jāizdara kaut kādas izvēles, nu, no kuras būtu atkarīgs, kaut kāda, nezinu, man kaut kāda ģimenes lieta, ja? Ja man būtu jāizdara izvēle, dziedāšanu vai ģimeni, es noteikti izvēlētu uz ģimeni. Ja, jo es māku darīt nu daudz citas lietas. Ja. Es neteiktu, vai man viņas padodās. Nu, es iemācītos ļoti ātri. Nu, tajā ziņā gan es esmu diezgan tāds džeks. Apķērīgs. Apķērīgs puisis. pilnīgi mierīgi. Jā. Jā, bet to soli ļoti labi. Es biju pie tā soliņa vispār. Nē, bet es ļoti gribu. Es forši tāds podziņas ieslēdzu, tu skan dziesmiņas ļoti labi vispār. Kāds repertuārs ar citu tur ir? Tur ir dziesma Miglas Rīts, Dejo vientulību, Purva brīdējs. Es lūdzu pagarināt dzīvi. Iesniegums. Tāds plašs, man liekas, tur kāds divas. Piecas dziesmas, tur ir piecas dziesmas. Bet tas repertuārs tur tiek mainīts, mainās? Nē, vai? Nē. Tas ir akmenī kalts? Nu, ne akmenī kalts. Noteikti ar kompjūteru tur var brīnum lietas izdarīt, jā. Bet to izvēlējās, jā, nu domas pārstāvi visā bija kaut kā tur aptāvi, vai kas tur bija, es nezinu, nevelti viņas tur ir. Jā, nu varbūt mēs to buru flautu tur ieliksim iekšā. Un pamēģinām vispār labu domu. Nu, ja man būtu teikšana... No kuru tu gribētu? Vēl reiz tu nāksi klusumā, tur iekšā ir. Jā, piektā. Tā ir ļoti skaista. Bet ja man būtu teikšana, es tūlīt pateikšu, kur es būtu iekļāvs. Droši vien nepopulārs viedoklis Latvijā šobrīd tas ir. Bet arī filmā izskanēja jautājums tavai auditorijai par to, kura tad ir iemīļotākā dziesma, tava meita gāja aptaujāt koncertu apmeklētājus un... Nu, es dzirdēju divus atbilžu variants. Viens bija kafijas krūze. Tas bija labi no ašas, jā. Tas bija labi, tas bija smieklīgi. Kas bija? Bet es domāju, ka viņi bija domājusi brīvdienu. Nē, nu, protams, jā. Tas nebija sajaukts ar... Nē, viss kārtībā. Brīvdiena un jaķibērus suju. Jā, nu tā tas arī ir, jā. Nu, un ja man būtu tā teikšana... Man šķiet, ka es esmu parūpējusies par pusi no statistikas, kas ir šai konkrētajai dziesmai Jaķibērus suju. Es arī šodien, neskatoties to, ka manas krievu valodas zināšanas nav pārāk labas, es arī šodien braucot uz šo sarunu noklausījos šo dziesmu trīsreiz. Man sanāca tikai trīsreiz noklausīties atkārtojumā vienu iemeslu dēļ, tāpēc, ka mans ceļš līdz spicei ir 7, nedaudz vairāk, 9 minūtes, un es vairāk nevaru noklausīties, bet šī ir dziesma, ko es varu atkārtojumā klausīties. Bez apstājas. Bez tām muļķībām. Bet es teiktu, ka man pat gandrīz šai dziesmai ir nepieciešams tas dzīvais ieraksts. Ne tik daudz klips, es pārsvarā izvēlos tieši to versiju, kas ir vai nu konkursā Golas, vai nu tev vēl ir viena uzstāšanās pieejama YouTube platformā. Un es ilgi domāju, kas ir tas fenomens šai dziesmai. Vārdi? Mūzika. Vārdi. Es domāju, ka primāri tas, kā tu to nodziedi. Un tad es sapratu, ka man šķiet ar tādu mīlestību, kā tu nodziedi tai sievietei šo dziesmu, nu tā līdz kaulam, man šķiet, ka tā ir tāda pārpasaulīgā mīlestība, un iespējams, tāpēc sievietes tik ļoti ir pieķērušās šai dziesmai. Un varbūt. It īpaši es. Vienkārši. Jā. Mana lielā mīlestība. Tas ir kā mēs, Es pilnīgi sāku trīcēt. Ai, sajūs. Oi. Man tagad jāielpa. Tā. Nu, beidz. Tas ir tik vienkārši mīlēt, ja godīgi.
Tas tiešām ir tik vienkārši. Nu, bet tā mīlēt. Man šķiet, ka tā mīlēt, nezinu, vai man liekas, tas ir ārpus šīs pasaules. Bet ne tāds bija mans jautājums, es aizrunājos. Tagad es domāju, ka visiem jāsteidzās noklausīties šī dziesma, jo... ja tev būtu jāsaka, kura dziesma tavuprāt iezīmē tavu karjeru? Kura ir tavas karjeras himna? Tev? Mēs jau pieskārāmies visām šīm te trīs dziesmām. Tā noteikti ir brīvdiena. Pēc tam jaķibris... Nē, sākotnēji. Uj, jaķibrisuju, kur bija 2006. Gada Rēmonda Paula 70. Jubilējas programmā Jaunajā Vilnī. Tur vēl vesels stāsts, kā mēs tikām pie tāda aranžējuma. Jā, Rēmonda Paula mūzika, starp citu. Rēmonda Paula mūzika, jā, tā kā Dementjeva vārdi un vau, wow, ar šo dziesmu es biju Dementjevu tūrē, tur ciedājas vēl Jablakina Sņigūna, ko tik vēl pa Izraēlu mēs braukājām. Un tas bija tā dziesma, man aizved vispār citā dimensijā, ja godīgi. Bet nu kā viņa tapa vienkārši tas aranžējums, tas bija vēl viens stāsts. Tādā, uz ātro es varu izstāstīt, varbūt, ja tev interesē. Jā, man interesē. Jā. Bija koncerts. Es jau biju kā laureāts pieteikts jau Rēmonda Paula jubilējas koncertē, jo tad Rēmonds Pauls Nikros, kur to es biju, bija kā divi tie galvenie cilvēki, kur veido šo konkursu. Un tad viņa tajā koncertā uzstājās, tā cilvēks dziedāja viņa dziesmas, un tad viņa gribēja, lai es nodziedu dziesmu jaķibrisuju. Tā grāmatiņa, kur bija tī veķeri, ko man maestro iedeva. Ja? To es neiedevu viņam atpakaļ. Viņa pie manis vēl bija. Tad viņš uzsprīja, vai tev ir tā grāmatiņa? Es teicu, man ir tā grāmatiņa. Bet viņa bija pie lāča, jo tur bija visas tās dziesmas, kuras mēs taisījām iepriekšējiem gadam. Tad tā grāmatiņa bija palikuši pie lāča. Un es domāju, mēs jau tur ar džedziem tur spēlējām. Madars Kalniņš, mēs vienā halturkā pie Rāznes ezera. Uzrakstīja, mēs domāju, nospēlēsim mēs to gabalu. Viņš skatās, viņš saka, jo tad internete tur bija švakatiem internetiem, es arī to dziesmu pirms tam biju dzirdējis, bija tikai notis, viņš tā skatās. Jā, tas ir tas laikam lēnais. Jā, nu laikam ir lēnais. Jā, risuju, okay, labi. Okay, es kaut kāds to sakordus tur samainīsim tā, lai viņš džezisk, lai viss tur tā forši, tā kā mums gribētos, mēs nospēlēsim. Okay, mēs pie tā Rāznes ezera nospēlējam šo dziesmu viss kārtībā. It kā viss gatavs, mēs esam gatavi startēt Jaunajam Vilnim. Nu, koncerts būs tur pēc nezinu cik ilga laika, pēc mēneša. Nu, labi, mēs marinējam šo te visu. Un tad man režisors zvana, intersveiks, es atrodos pie jūras. Ostā tas koncerts ir pēc trīs dienām, bet notiek mēģinājums Sinevillā, tagad tur kaut kāda māja ir, tā Sineville studija jau sen ir noārdīta, un tur visi tie konkursanti, visi tur nabadziņi tur mēģina, un tad uz Revziņas visus viņus tur drāž, zini, un tad viņiem kancelē visus tos aranžējumus, tos producentus, visus viņus tur rāja, kā var tādas dziestas vispār izlaist, kas tie kaut konceptiem un tā tālāk. Ok, mēs esam jūras malā, mēs tur ģimeni, tur esam atbraukuši. Revzīt zana, sveiks Inter, nu sveiks. Tas ir galvenais režisors Jaunajiem Vilnim. Sveiks Inter, Kravolodā. Nu tad šodien vai varēja atrādīt dziesmu? To jaķibrisuju, kur tu dziedās maestro. Es saku, nu kā atrādīt? Atved ierakstu, lai mēs varam dzirdēt, lai mēs varam uzlikt, sagatavoties. Jo bija paredzēts, ka uz plusa spēlēs pilnīgi uz fonogrammas. Saka, pilnīgi fonogramma būs, jā. Wow. Es biju domājis, ka būs dzīvi, ja mēs nospēlēsim, viss būs baigi foršs. Kā mēs bijām pieraduši gadu laikā to džezot pa visādiem Hamletiem un tā tālāk. Nav pa garu stāsts, nevis kārtībā. Jā, okay. Man ir interesanti. Un tad mēs... Un tad es zvanu, ja vajag to faņeru, ja, pilnīgi. Viņš saka, nu jā, vajag. Es saku, nu, ok, labi, būs, kad jāatrāda. Viņš teica, pēc 4-3 stundām, ja tu varētu atbraukt uz to Sinevilli. Es domāju, oh my god, tad labi. Es zvanu
podziņa telefons, tad Kārlis veiks, sveiks tevi tas notis, tas ar ķeķi pirsuju, tad dziesmiņu. Bet viņš dzīvo Jaundabultos pie Edgara Saksona mājiņā, viņš īrē. Kurā es arī dzīvoju četras vasaras pēc tam. Es saprotu, ka arī Aija Andreja dzīvoja arī tur tajā populārā mājiņa. Jā, un pēc tam Jolants Trikaits dzīvoja pēc mums. Arī Rihards Lepers dzīvoja tajā mājā pēc tam. Un es saku, Kārli, sveiks, vai tev ir tur visi tie sintiņi, visi tie mikrofoni, kaut kas tev tur ir tajā? Es saku, nu baigies sūdi, vajag Rebzinam atrādīt to jaķipirsoju. Es saku, tev ir tas notis, vai? Es saku, ko man taisīt? Es saku, taisi, nu tur simfiķus, tur kaut ko tās elektriskos, to simfoniskos orķestrs. Nu tā kā patīk, zini, kā tam mentalitātei. Tā kā vajadzētu, nu tā, lai būtu nu tā kā wow. Es saku, lēno, viss aiziet. Un tad, kamēr es braucu no tās jūras tad atbrauc pakaļ, man bērniem es ievēju atbrauc radi pakaļ līdz Rojai, un tad es braucu gar jūru uz Jaundabultiem pie Kārļa, un tad tur jau viņš jau bija uztaisījis jau aranžiju, un es biju tādā aizsmukā, un es iedziedāju tur to fonogrammu, viņš kaut kādā ātri uztaisīja to masteringu, un tad mēs braucām un nodartām galvām ar to flešku pie tā Revzina. Un tad tur pirms mums viņš tur nodarbojas tieši to pašu, ko es pirms stāstīju. Un mums tur tā jādod tā fleška tam Revzinām, zin kā, un tie tur mauc iekšā. Un viss tas bars, visi tie i konkursanti, i tie viesi, visi tie producenti, viss tas bars, visi klausās jauno materiālu. Un mēs klausījāmies pirms tam citu cilvēku materiālu. Un viņš liek iekšā to flešku. Un tagad tā dziesma sāk skanēt. Mēs lācam. Nu, mēs nezinām, kas mūs sagaida. Un dziesma beidz skanēt, viņš uzreiz visiem pārējiem. Lūk, tā ir jāstrādā. Tā ir jātais mūzika, zin kā. Tāds pusstundas laika. Mēs domājam, un mēs esam reāli, nu, trīs stundas mums aizņēma viss tas process, viss tā. Tā dziesma, no būšanas ārprāts, pie jūras līdz jūra, gatavajam materiālam. Jā, līdz gatavajam materiālam. Un tā sākās tas jaķibirisuji ceļš reāli 2006. Gadā. Un vēl jau projām tas aizsmakums, viss tas ātrais aranžējums, viss tas masterings Bet piekrīt, ir dzirdams kaut kur YouTube. Tā dziesma ir dzīvais izpildījums. Man šķiet, ka ir dažas dziesmas. Ir dziesmas, kuras tu gribi, lai ir tādas nopulētas, noglaudītas un ir perfekts tas skanējums, bet šeit gribās to... Jā, nu mums vispār katra dziesma koncertā, neskatoties pat uz to, cik simtiem reižu mēs esam nospēlējuši, katra reize ir vienkārši pilnīgi kaut kas cits, vismaz man tāda, tā iekšējā apziņa ir tāda, ja? Un arī meitenēm arī, es ceru, ka muzīķiem arī. Dažiem nav, es zinu, ka dažiem ir apnicis, varbūt tas repertuārs, bet mēs arī esam par to runājuši, un tiešām katra reize ir tāds pilnīgi cits skanējums tai dziesmai, ja? Un es arī zinu, ka vajag, nu, cilvēki jau negrib dzirdēt, nu, tās jaunās, tās svaigās, ja? Tur vajag pludināt viņas iekšā vairāk, līdz viņas aizies līdz tai sirsniņai, ja? Līdz tās kļūs par tām vecajām. Jā, bet tomēr mēs tās vecās ir jāspēlē, jo tas ir tieši tas, ko tas klausītājs grib dzirdēt. Runājot par vecajām dziesmām, tavā repertuārā nenoliedzami ir daudz dziesmas krievu valodā. Es nerunāju par nostāju, skaidrs, ka mēs visi esam pret Kāru Ukrainā, un jā. Tas ir briesmīgi, un šodien mēs tam nepieskarsamies, bet tu turpini izpildīt dziesmas krievu valodā? Mēs esam sarunājuši tā, ka mēs nekacinām publiku līdz Ukrainas uzvarai. Mēs krievu dziesmas, ja cilvēks nevēlas, ja cilvēks neuzdod jautājumus, mēs viņš neizpildām. Kādreiz mēs neskatījāmies uz to, vai mēs spēlējam krievu dziesmas un arī nepievērst cilvēku uzmanību. Bet tagad mēs droši pēc uzprasam cilvēkiem, vai jūs gribat dzirdēt, vai negribat dzirdēt dziesmas krievu valodā. Ja ir apstiprinājums, tad jūs izpildāt. Jā, ja ir apstiprinājums, bet mēs pārprasam trīs reizes, vai tiešām jums ir pārliecība par šo visu. Bet kas attiecas jaķibirisuji, tā ir Raimonda Palu mūzika. Tā kā jā, mēs atgriežamies pie tā, ka tā ir daļēja arī Bet tas nekas, cilvēki ir ļoti emocionāli sevi šajā laikā. Un, Nē, tas viss ir Mēs visu to saprotam, un mēs arī, var teikt,
nespēlējam, ja nav vajadzības dziesmas tagad krievu valodā, kaut gan mēs gribētu, jo godīgi. Jā, bet jā, balīties, ja vajag, mēs tiešām arī izpildam un mēs no tā nebaidamies. Jā, jo balīties cilvēki zina, uz ko viņi ir nākuši, bet tā, ja mēs publiski, mēs neizpildam, jā. Tu neatbildēji uz mani iepriekšējo jautājumu, jo mēs aizrunājāmies par Jaķiberu soju, par ko es varētu vēl ilgi, bet tā tad par tām dziesmām, kas iezīmē. Jā, un brīvdiena. Noteikti. Kafijas krūze, tev tā zinām. Kafijas krūze, jā, tā saucamā. Un protams, tāds pēdējais, daļ kur mēs, man liekas, esam spēlējuši miljonus kāzās ar Miglas Rīts. Lūk, šīs te trīs dziesmas, uz kurām turās tas mūsu vispār ansamblis un tas repertuārs. Jā. Nu, tas ir pārsteidzoši, jā, protams. Un ārzemēs, starp citu, bija. Ārzemēs bija ļoti interesanti. Zonķīgs bija tā dziesma, Raimonda Paula dziesma. Lietus sardziņš. Lietus sardziņš. 25. oktobrī pirmizrādi piedzīvoja filmu, mans tētis Inters Brupusuls. Un arī albums, starp citu, vienā dienā. Arī albums, jā, bet es konkrētā gribēju par filmu. Tie, kuri nav paguvuši iegādāties biļeti uz kādu no septiņiem seansiem, kas norisinās dažādās... Katrā pa trim. Talsos bija četri seansi. Jā? Jā, Valmierā arī būs četri. Skatījos, man likās, ka katrā pilsētā viens seans. Katrā pilsētā, bet nu, tur ir padulojiet. Teiksim, tā, tur ir pa dulo. Viņas mēs neliekam repertuārā, bet tās tie seansi nāk klāt vienkārši tajā dienā. Es skatījos par repertuāru un es pieņēmu, ka tas ir oficiālais seansu saraksts. Tā kā jums ir iespēja tad noteikti tikt uz kādu seansu. Ja nē, es nu pat noskatījos LMTS Traumi. Šī nav sponsorēta reklāma. Tu dalies priekā vienkārši. Es dalos priekā, jo es nu pat noskatījos. Kā radās ideja par filmu? Un kā radās ideja to pasniegt, nu man gribētos teikt vispersoniskākajā veidā, kas ir caur bērnu acīm? Nu, vajadzēja pierunāt, man, protams, man mīļoto meiteni. Jo es saprotu, ka jūs arī neesat tādi, kur labprāt aicina presi pie sevis uz mājām, līdz ar to jūs cenšaties to savu māju turēt tādu. Mēs esam maiticīgi, es tev piekrītu. Nu, mēs tā, jā, neesam... Bet es gribētu. Man patīk, kā mums pie mājās izskatās. Ja deko gribēs, ir vairāk kārta braukt pie mums. Saņēmis atteikums. Jā, bet diemžēl, vai mēs arī pasūtam šo žurnālu uz mājām un mums ļoti patīk, kā pie pārējiem izskatās. Bet mēs, jā, tiešām esam pilnīgi no tādi, kā mēs esam ļoti maiticīgi. Baidamies no tām acīm, zini, katik. Tu, jā. Kur koks ir? Nav koks nekur. Nav koks. Nu, ot. Kā? Dod šeit. Dod krēslu, jā? Varbūt ir jānoliek labi tu. Jā, tagad, ja tev gribēsies, tad es nolieku šeit, jā? Jā, nē, varbūt, ja es kaut ko vēl pajautāšu, kur tev nāksies piesis. Bet tā, nu, jāsaka paldies manai kundzei, nu, tas, protams, ir joks, un tā, mēs taču neesam skaudīgi, nu, tik skaudīgi Latvijā, vai nu, tādi neskaudīgi, bet tādi ļauni, vai, nu, nezinu kā, nenobīdīgi. Sliktu. Aču metēji. Jā, teiksim, tā, es piekrītu, bet māja ir, protams, kaut kas viens, nu, kur ir tur tā aura un tā, bet bērni, tas gan jā. Ir ļoti. Man kā jā. Tagad mammai. Jā, bet ar šo kino arī viss beigsies, teiksim, tā. Viņš bija vairāk domāts, nu, mūsu, teiksim, ģimenes arhīvam. Gribējām uzfilmēt, nu, teiksim, atmiņas. Jā, kuras pastīties pēc 10 gadiem, pēc 15, pēc 20, jā. Un tad būs asaras. Tagad mēs jau tā pārdzīvojām, jā. Tagad ir asaras jums, varbūt pēc 20 gadiem būs asaras tiem bērniem. Drausmīgi, un tas būs drausmīgi, ja viņi vēl aizmirsīs viņu noskatīties, vai netieksim, 5 gadus no vietas, un tad pēc tam tajā 6. Gadā atcerēsies, ka tāda filma ir, un ka viņi skatīsies. Cik tas būs emocionāli, piepildīts vakars. Un kā viņi būs mainījušies, jā, cevišķi jā. Jāncis mazais. Jānka pēc 15 gadiem būs ar ūsām, jā? Nu, iedomājieties. Un cik forši būs uz to skatīties. Un tāds bija tas sākotnējais plāns, jā. Vispār bija doma kaut ko ar abonementu orķestru, un kaut ko tādu dzīvu un dokumentāli iefilmēt, jā. Ar dzīviem cilvēkiem, nu, nezinu, kaut ko tādu emocionālu, jā.
Un vienkārši kaut kā mēs saņēmāmies uz šo soli. Baigi forši, ka tas bija tieši Edgars un Anna. Tāpēc mēs jau ar Edgaru bijām tur tikušies jau sen. Emocionāli runājuši par visādām lietām, kas mums ģimenē, kā tur mums tajās attiecībās iet un tā tālāk. Ja. Tā kā viņš jau bija iefiltrējies mūsu ģimenē jau labu laiku atpakaļ. Un Inga bija pielaidusi viņu arī tuvu klāt, un viņš arī projām ir nu, labs un foršs un atvērts. Ja. Viņi tur sarakstās pat, es esmu redzējis, tur sarakstās kaut kādas ziņas, apmainās ar ziņām, ja. Un tas jau liecina, ka tas ir forši, nu, ka tas ir patīkams cilvēks, un viņi viņam uzticās. Ja. Un tāpēc arī tā filma tik forša, jo galvenais priekšnieks, galvenais cilvēks mums ir Inga. Un ja viņa uzticās cilvēkam, tad viņa to dara līdz galam, un šoreiz tas ir tā, tas ir tikai uz uzticības pamatiem būvēts materiāls. Jā, es pat gribētu teikt, ka man šķīta, ka Inga bija vēl atklātāka par tevi šajā filmā, un daudz vairāk bija gatava varbūt dalīties. Viņai arī man likās, ka bija varbūt vieglāk vēl ar tiem bērniem runāt un jā, atbildēt uz tiem jautājumiem. Jā, es piekrītu. Ko tev šī filma atklāja varbūt par tavu ģimeni, par sevi? Kā bija skatīties, kas bija tavs pirmās pārdomas, kad tu noskaties noteikti pirmoreiz šo filmu? Es ļoti pārdzīvoju filmā par vecākā dēla pārdomām, par viņa, teiksim, pārdzīvojumiem, tad, kad viņš bija pusaudzis, jā, par skūšanos vispār. To visu es, protams, nojautu, bet es nezināju, ka tas viņam ir tāds nu, reāls pārdzīvojums bijis. Ja, un tāds ko vēl joprojām, nu, par ko, teiksim, var parunāt. Ja, tā kā tas ir forši. Un no otras puses, nu, labi, ka bija tas Covid, varbūt atkal jāsit. Nu, tā dzīves pelēcība, viņa nu, ir tāda. Ja. Bet kaut kas jāsaka arī labšajā laikā ir noticis, ja, vismaz mūsu ģimenē. Ja. Un tas ir forši, ka mēs tiešām bijām kopā, mēs saliedējāmies vairāk, mēs jā, pārvācamies uz Talsiem galu galā. Ja. Un arī vecākais dēls, un visi nomainīja skolas un sāk iet. Talsu lūk, šīs te pirmskolas izglītības iestādēs un parastajās skolās, un mēs tiešām kaut kā kļuvām pa vienu veselu, kaut gan likās, ka mēs jau esam jau nu, tādi kā, nezinu, nu, viens tur interesējas par to, viens par to, tādi mēs bijām tādi kā, nu, mazliet sašķēlušies. Sadrums. Jā, kaut kā tā mēs kļuvām pa lielākiem draugiem. Sākām uzticēties viens otram, un es arī kļuvu par tādu normālāku tēti, ja, un nopelnīju varbūt tos tēta uzplečus, ja, un tā ir tāda laba sajūtiņa pēc visa tā, ja. Mēs tā forši varējām komunicēt, un jā, nu Lenīs dabūja iekšās vispairāk par tiem ceļojumiem, un par to Jaķibiris Suju, ja, un par tiem visiem tām brīvdienām, un Miglas rītiem, ja, nu viņam, diemžēl, tas tēva trūkums, jā, nu, neko darīt, jā. Bet viņš beigās pasmaidījies, redzējāt? Viņš cik vispār ir izaudzis par ļoti jauku jaunekli. Tur es varu jūs... Vakars noskatījos, un arī Ventspilīs sēdē, nu, tur es varu jūs gabals. Abs. Nē, ļoti labs. Labā nozīmē. Noskatoties. Šis gan nav citāts no filmas, šis ir citāts no kādas tavas sanākas intervijas. Ir dienas, kad sieva besī. Un tad atkal tādas, kad saproti nevienu citu viņas vietā negribētu. Un ir riktīgi forši, ka tas tā joprojām notiek. Scēnas, kaislības, tas, ka galu galā atkal varam salapt nozīmē, mums ir svarīgas attiecības. 22 gadu laulībā tāds liels cipars. Kā jums tas ir izdevies? Nezinu. Neprasi. Nezinu. Nav tavs nopelns. Wow, nu kompromisu māksla un vispārējais, es domāju, es arī viņai besīju diezgan bieži, ja, un mēs šodien arī braucot, nu atkal tas šodien tur patērēšos un tā tālāk. Nu tādi mazi sīkumiņi, viņi jau tagad ir pārvērtušies par tādiem maziem sīkumiņiem, ja. Bet tas sākums, mēs vienkārši esam bijuši kopā. Ir tajos laikos, tad, kad es mācījos vēl koledžā, vidusskolā, ja, un
un tajos kafeja laikos un viso šajos posmos, visi, par ko mēs pirms tam te runājām, visi tie laiki, to mēs esam pavadījuši kopā, ja? Un it kā viņai vajadzētu būt jau pieredumam un tā tālāk, bet tomēr, nu labi, ka nepaklupām, jāsaka tā, labi, ka nepaklupām, labi, ka viss ir tā, kā tas ir tagad. Es pat nevaru iedomāties, kas būtu noticis, ja kaut kas būtu mainījies, kaut kas būtu savādāk, ir tik forši, es nezinu. Nu, laikam tā mīlestība tomēr laikam tā mīlestība un tās mūsu attiecības mums ir svarīgākas par visu to pārējo, kas notiek apkārt, laikam. Ka nekādi faktori, jā, nekādi, vat, tie, vai ne, kārdinājumi nespēja sabojāt tās mūsu attiecības. Tas ir skaisti. Kaut gan varētu, kaut gan gribētu, varbūt. Bet nu mazums dzīvē gadās. Bet kaut kā man šis te, tas mūsu ceļš liekas svarīgāks par to, kas, teiksim, es pat nevaru iedomāties tagad kaut kādas citas attiecības, kaut kādu čakarēšanās, kaut kādi tur klusē telefoni, es pat nevaru iedomāties, kas pa nervu vienkārši, Labi, bet tiem nērviem jau nāk klāt arī tie taureņi un iedvesma un smaids no vienas auss līdz otrai. Ir jau, es piekrītu, ir tas čakars, bet ir jau arī tās pozitīvās emocijas, kur dēļ droši vien daudz ir gatavi iet caur tam čakaram. Jā, es tev piekrītu, bet nav vēl kandidatūras, ja. Tā kā, es jau zinu, ja, es zinu, par ko tu runā, iespējams, tā tev tā ir bijis, ja. Kā? Ja, es nezinu. Tie dauriņi? Nē, nu vēl joprojām ir kaut kas, kas tā dzirkstelīte, viņa vienmēr ir tāda sarkana, un tāda viņa ir tāda, tā kaisli ir tāda, pastāvīga un dzīva, un viņa ir, un tas ir forši, un ir forši, jā, attiecībās, nu, forši, tiešām, jauki, visi tie bērniļi, un tas viss, nu. Vai bērni jums tiešām ir burvīgi, jā. Nu, atpakaļ tas jums ir arī sanāc. Nav, teiksim tā. Nezinu, kura nopelns lielāks, bet tas jums ir sanācis. Es tevi mīlu, jo projām mīlu, gadiem ilgi sirds man jūt, tas ir dzīves brīnums liels. Tā būtu kopā tik ļoti. Man ar tevi būtu mūžam. Dziesma... Nu, tā kā uz kapakmeņu uzrakstīt, klausies. Dziesma Miglas rīts, jā. Kas ir arī beltīts tavai sievai. Jā, es tā arī gribēju, lai tas tā ir. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc ir vispār bērns būt kopā ar skatuves mākslinieku mūziķu dziedātāju, jo tad tev ir tā viena dziesma un ikreiz, kad viņš izpilda un viss pārējās spiedz un kūst un kliedz, tu sēdi tajā pēdējā vai pirmajā rindā. Un domā, tas viss ir man, tas ir un, par mani. Un ir bijuši gadījumi, kad es esmu nolaidis fēleri. Pateicu, bija laimai, randevu prezentācija kaut kur Jūrmalā. Un tad es tur kaut kā pilnīgi nejauši pateicu, laima šī dziesma tev. Un es sāku dzirdēt Miglas rītu, un tas viss kaut kur tik iefilmēts, tieši šis fragments. Kā mani sarāja tajā dienā. Kā tas var tā būt? Nu, šeit tad koncertos, tad, kad viņas nav klāt, es nu, atļaujos tādas vaļības, jau var būt. Bet nu tā, jā, viņa pastāv par šo dziesmu. Es viņu saprotu. Tā ir viņa, jā, viņa tur, nu cieši un nelaiž vaļā. Ļoti pareizi. Un par visu šo, par šo Laimas Vaikulis jau vien ir vērts tagad aizdoties pamatīgā šopingā. Tā ir tā, lai ir tā kompensācija. Jā. Par ko tu esi vairāk pateicīgs savai sievai, protams, ja neskait četrus burvīgus bērnus? Par to, ka viņi ir izaudzinājusi mani pa labu cilvēku. Jā, ka tiešām... Jā, nu kaut kā viņa man ir, nu, ir bijis viss kaut kas, ja es bijis viss kaut kur, komunicējis ar, jā, nu, viss kaut ko, jā. Nu, jā, bet viņa ir devusi man tādu kā realitātes sajūtu, jā. Vienmēr es esmu jūties tāds kā mīlēts, gaidīts. Jā, mani, vienmēr man rūpējas, kaut gan
varbūt nevajag, varbūt licies, nu, kāpēc, nu, tiešām, nu, taču varēja, nu, to laiku, nu, tās 5 minūtītes, vai ne, teiksim, tai rīta oliņai, vai, nu, vienalga, ja. Es pastur pa sevi parūpējos, ja, es tur uzvāru to savu oliņu, to savu putriņu, un uztais kafiju un tā tālāk, ja, bet ir bijuši gadījumi, tie ir ļoti bieži, ka man jau tā oliņa ir, man jau tā putriņa ir. Es parasti domāju, kāpēc tas ir vajadzīgs? Un tad es saprotu, nu, tātad es viņai neesmu vienaldzīgs. Ja? Tātad es tās par tām sajūtām, par tām labajām izjūtām, ja? Es viņai esmu pateicīgs, ka neskatoties uz to, nu, cik daudz ir darba, cik daudz, nu, ir jābraukā, tiksim tā, ir jābraukā. Nu, nu, četri ir jābraukā, nu, prom no mājām, nu, ir bijuši gadījumi, ja? Vairākus gadus no vietas, jāsaka tā, bet tā, tā viņas mīlestība, kur es jūtu, ja, pret sevi, un, nu, tas ir kaut kas nenovērtējams, ja. Un arī es ceru, ka viņa jūt, ka no manis arī ir tā pretmīla, un dažkārt varbūt, nu, es to neizrādu, kaut gan gribētu, ja. Bet, nu, jā, nu, tad es to saprotu, ka vajag, vienkārši to vajag arī viņai, un es mēģinu, es ļoti cenšos. Un tā, bet viņai tas sanāk vienkārši, nu, tik dabīgi, viņa zina, nu, tā, kaut kā, es tev tu noliku rekliņu tur, es domāju, nu, kā tas tā būs šodien arī, ja? Es varēju pats paņemt to kreklu un uzvilkt. Nu, daudzkārt tas tiešām tā arī ir, un foršs, kā kaut kā es esmu saburzīt kreklu, teiksim, es atbraucu, un tā viņš baigi forši. Bet tad šorīt arī, nu, tev krekliņš tur stāv, tur, es domāju, nu, dārgā, nu kāpēc? Nu varēja taču, es taču arī pats arī varu. Bet tie ir tie mazie, es tevi mīlu. Jā, tik mīļi. Bet vakar es arī atnesu rozes, vakar sarkanas. Ne tās, kas tev koncertā tik uzdāvināts. Man es uzdāvināju kīno. Viņas bija ļoti smukas. Es varu parādīt, manā telefonu šeit es varu parādīt, bet ļoti smukas. To es lasīju, ka tu pārdāviņi tos ziedus. Bet viņi, protams, vislabāk par viņām parūpēties. No, jā, viņi arī ir cieņu attiecas. Viņi arī skatās, kurš ko ir uzdāvinājis no tās prezentācijas 25. oktobrī. Viņa tās puķītes saliek mājās pa podiņiem. Un es jau arī apmēram redzu, kurš cilvēks man dāvina un kas ir. Bet tā afekta stāvoklī es to tā baigi nevar izkontrolēt. Ja? Un tad viņa saka, cik forši ir vērot tajā galerijā un redzēt tās puķes, kuras es esmu apčamdījis, kuras es ielikus vāzēs, no kuriem cilvēkiem viņi ir. Jā, tā kā kuri ir atnākuši un tie ir, jā, nu tas ir forši. Nu, viņai patīk. Man arī patīk. Viņi rada dzīves jēgu pēctecību. Tu caur viņiem dzīvos arī tad, kad tevis vairs nebūs. Tā tu esi teicis. Nu, paskat, taisnība jau vien saka. Kaut arī parasti saka, un tā ir pieņemts, ka mēs esam tie, kuri māca saviem bērniem. Bērni patiesībā ļoti daudz mums iemāca. Kas ir tas, ko tavi bērni tev ir iemācījuši? Wow. Jā, nu viņi uzticās man kā tētim un Ingai kā mammai. Un to es esmu iemācījies to saviem bērniem. Izpildīt solījumus, ja, bet tu man apsolīji, ja tu man teici. Nedrīkst tāpat apsolīt. Nedrīkst vispār, ja tu esi apsolījis, tad tev noteikti kaut kad tas ir, nu, tas solījums ir jāizpilda, ja. Nu, viens solījums vēl joprojām neesmu izpildījis, vienkārši nezinu, kā to realizēt, jo man laikam būs jāiet mācīties. Es Liniem apsolīju kaut kad, ka es aiziešu, ka mēs aiziesim kopā pamakšķerēt. Un tagad jau gadi ir pagājuši, man jau Jānka prasa, nu, kad mēs aiziesim pamakšķerēt, nu, wow, nu tā tad kaut kad būs jāaiziet makšķerēt. Es esmu makšķerējis tikai kaut kādas divas, trīs reizes, vai četras savā dzīvē, ja? Kaut kādas tārpiņas tur kaut kur meklējis un kaut ko līdzis, bet nav mans sauciens. Bet es zinu, ka tas man būs jāizdara kaut kad ziemā, mēs pamēģināsim. Vismaz aliņģī kaut ko aizbrauksim kaut kādiem džekiem līdz, kur to dar profesionāli varbūt izdosies un varbūt tas man jāaizraus, to es pat nezinu. Jā, tā kā, jā, nesautīgo tādu kā, jā, tā uzticēšanās, tas liekam būs tas viss, un tā mīlestība, kur viņi izrāda, nu, tas ir tas, ko es varētu pamācīties no bērniem, jā.
kā viņi, jā, wow. Nu, tas ir tas pamatlietiņas, un es varētu tā pacietība un tā gaidīšana, varbūt, jā, pēc tā solījuma izpildes laiks, vai ne, šādi dievelkās, un tad viņi... Tad viņi tur atgādina, aizbrauksim tur, vai mēs iesim paslidot. Un es jau sen jau es aizmirsu, ka es viņam es teicu jau pirms septiņām dienām. To, ka jāiet slidot. Tu jāliek atgādinājumu. Jā, nu, jāliek, jā. Tad tik silti paliek ar to sirdi, ka viņš tiešām man kā tēvam uzticās. Viņš tiešām, kā viņam, cik viņam es esmu svarīgs. Jā, tam bērnam, un jā, to es sev arī mēģinu tā turēt tādā līmenī, ka cilvēkiem to apsolīto, es tomēr mēģinu izdarīt, jā. Tagad tas ir tas, ko es varētu mācīties. Ja tev būtu iespēja šodien dot vienu padomu tam interam, kurš dodas ar spainīti, nezinu, vai tā bija pudelīti vai spainīts uz Shell benzīna tanku, pēc ūdens, vienu profesionāls, varbūt dabas padomu, ko tu teiktu? À, tajā reizē? Nē, vispār tajā dzīves posmā iedot... Jā. Nu, toreiz jau es arī ļāvos, ja godīgi. Es viņam neko nevaru ieteikt, jo man ir tikai labas atmiņas, un man ir tāda sajūta, ka es izdarīju pareizās izvēles tajā laikā. Un tam bija nepieciešams konkrēti tika laika, cik tam bija nepieciešams. Un, neko savādāku kā to, kas notika tajā laikā, un neko es nevaru ieteikt vispār. Man ļoti tiešām patika tas posms dzīvē, un tas, kas arī pirms tās brīvības ielas bija, un ko es arī ieteiktu, es nezinu. Nu, ka viss būs. Kaut kāds plastmas pudeles varbūt vairāk, lai nav tik bieži jāiet uz to tanku pakaļ, tam ūdenim. Jā, kaut kā tā, es nezinu. Jā, jo tur mēs arī neko nevarējām darīt, jo mājas saimniecība bija tāda nostāja, ka visiem viss jāizdrinā ārā no mājas, un kaut kas tamlīdzīgs bija. Tagad tajā mājā neviens vairs nedzīvo. Tā ir tukšās kopumā. Viņi ir panākusi savu, jā. Tā kā tas ir, jā, tiešām viss, nekas nenotiek tāpat. Vēl joprojām es pie šī principa pieturos un peldu pa straumi, un ķeru vienkārši tās lietiņas, jā, pie kurām es esmu tā nejauši, varbūt netīšām aizķeries. Tev ir kāda profesionālā nožēla? Nē, nekāda, neviena. Tas ir neviena. Tik apskaužami. Es neko neesmu nožēlojis, ne kafē laiku, ne to, ka es esmu spēlējis bērēs, vai to, ka es esmu bijis sētnieks ar traktoriem brauc, jā, ko Lielsalu kūdrs, vāc skūdri, jā, vai kaut ko tamlīdzīgi. Ja neko vispār es nenožēloju tiešām, jo katrs posmiņš jau pie kaut kā vēdi, ja. Nu, pilnīgi neko nenožēloju. Varbūt kaut kādi ir strīdi bijuši, vai ne, kaut kas nevietā pateikts vārds, ja, kaut kāda skaudība, kaut kas varbūt tās, kas neatiecas uz lietu, ja, kas ir ārpus tā manas darbošanās, ja. Bet kas ir atstājis tādu varbūt kādu citu rētu. Bet ja mēs runājam par lietām, par karjeru vai tādām lietām, ja? Nu, nē, neko, pilnīgi neko nenožēloju. Pilnīgi. Labi, ka es netirgoju kaut kāds narkotikas, ja, vai kaut ko tamlīdzīgi, kaut kad man piedāvāja, zini kā. Nu, izmisums bija baigais. Tas gatavs darīt jebko. Jā, jo es atceros, tajā brīvības ielā sēdēju uz trepēm, un tur nāca viens džeks, man pazīstams, ja. Kurš arī bija spēlējis tā orķestri, viņi bija paralēli, viņi bija nodarbošanās tur. Ienesīga nodarbošanās tur izpatīja tur to un to un to un to, ja. Bet es tā arī to neizdarīju. Man bija, bet es gribēju iet uz kazino kaut ko tur, zini, tur strādāt par šveicaru vai kaut ko tur automātiem, kaut ko tur dīlot vai tur darīt, ja, kaut ko tādu. Es tādas arī neizdarīju izvēles. Es pat naivo. Naivot mūzicīšu ceļu. Muzikanta ceļu, un kaut kā tas man tā likās, ka es to varēšu vislabāk izdarīt no tām pārējām, teiksim, manis iedomātajām profesijām. Tev bija taisnība? Tā.
Nu, vienmēr jau var labāk, ja? Mēs jau ejam uz to pilnību, ja? Tā kā tā. Kaifs ir tajā, kad tu uzķer publikas vilni, kad gluži kā ar vēju dēlēs uz tā viņa maliņas un jūti, ka dēls iet. Man patīk šis neredzamais laiks, kad nevar rēķināties ar to, kas ir izplānots, bet paļauties tikai uz sagatavēm. Man ļoti patīk improvizācija, gan tekstā, gan mūzikā. Yes, tagad tāds, es teiktu, veco cilvēku, man tev būs jautājums tāds, kā tu būtu uz skatuves bijis gadus 50, bet par ko tu esi visvairāk pateicīgs skatuvē? Savai profesijai? Jā, wow! Nu, par tām emocijām, par to, ka tiešām es ļoti daudz dziesmu laikā vienkārši pārdzīvojis, ja godīgi. Nu, tā, ka man ir bijušas tādas asariņas, ir bijušas prieka asariņas, esmu bēdājies un tā tālāk, jo es tāds... Nu, tāds, kā tu teici, ja, tāds veco standartu piekritējis, ja, tāds stagnātu piekritējis, kurš tā baigi savas emocijas dzīvē, tā neizrāda varbūt tik daudz, cik es to varu izdarīt muzikā. Ja, dziedot dziesmas, un tas man ļoti, ļoti patīk. Es ļoti patīk. Es esmu pateicīgs varbūt par sapratījiem cilvēkiem. Ja. Par Kārli Lāci, kurš ir man vienkārši... Nu, jā, pakļāvis saviem muzikālajiem eksperimentiem, jā. Nu, par saviem bērnu muzikas skolas skolotājiem, par Jānu Osīti, es varu būt pateicīgs, jā, lai viņam viegli smiltis. Es esmu Vilni Kundrātam, es varu teikt paldies, jā, kurš man ieved tajā visā džeza pasaulē, jā, tā dziļāk. Un, vau, nu, daudz, protams, Unai Tāli var pateikties, jā, par to. To, ka mēs esam tik ilgi kopā un daram šo te lietu, ja, un tas ir sanācis, nu, tik varbūt pamatīgi, ja. Tā īpaši nerēķinot varbūt, teiksim, to skatītāju, kā viņš varētu uztvert lietas un tā tālāk. Ļaujoties, jā, teiksim, emocijām un tā, lai viss būtu forši un viss, lai būtu patīkami ne tikai mums, jā, ka nebūtu tāda baigā komercija, jā, tajā visā, ka mēs varam tā, nu, jā, nu, lepoties ar to, ko mēs darām. Tas ir forši, jā. Par satiktiem cilvēkiem, pēc to, es, nu, jā, gan skatuvē, gan ārpus skatuves, ne lieta, jā, mēs esam ļoti pateicīgs, jā. Pirms mēs pārējām pie mūsu muzikālās daļas. Kas tad mūs sagaida muzikālajā daļā? Es gribēju, lai tu nodod saviem skatītājiem, maniem skatītājiem, kas ir tās aktualitātes, kur mēs tevi varam redzēt, notvert, kur mēs varēsim tevi redzēt, notvert, kur mums ir jāiet pēc biļetēm, vai ir biļetes, un jā. Kur ir jāklausās jaunais albums, jāiegādājās. Kā tas viss notiek? Kas ir galvenais, ko tu var nodot? Oi, nu galvenais, lai labs noskaņojums visiem. Ir taviem skatītājiem, maniem skatītājiem, klausītājiem, jā. Aktualitāšu ir ļoti daudz. Ar kā tu rādīsi šo te? Nu, tu līdz pēc pāris dienām. Pēc pāris dienām. Nu, vēl varat paspēt uz kino, ir Cēsīs, ir Valmierā, ir Rēzeknē, Gorā būsim. Un tad jau būs tāda maza pauzīte. Gatavosimies pavasara izbraucieniem. Pavasara mums būs koncerta turīt. Spēlē savā buri flautā. Un 8. Martā pirmais koncerts arēnā. Arēnā Rīga. Rīga. Jā, un tad mēs būsim Daugavpilī. Biļets ir pieejams? Jā, biļets Paradīzē. Viss jau ir, tā kā... Viss ir jūsu rokās. Jā, tā kā mēs ļaujamies arī šim te laikam un gatavojamies. Drīz sāksies mēģinājumi un vispār kino norāv jumtu. Man liekas, ļoti daudziem cilvēkiem, jo to var redzēt pēc seansu apjoma, cik vienkārši vienā dienā var iebāst, tik arī visi kinoteātri ir iebāzuši. Jā. Valmierā vispār būs vēl pus 11. Būs seanss, jā, tā kā mēs būsim klātesoši. Tur mēs arī ar vecākajiem bērniem esam tā vienkārši saspēlējušies, sadarbojušies. Mēs visi braucam kopā, stēlējam visus rekvizītus, un tas ir ļoti foršs process, jā, tas kino.
Bet jā, nu, tā pamatnodarbošanās ir tā mūzika, un mēs, protams, pavasarim ļoti, ļoti gatavojamies un gaidam visus ciemos Arēnā Rīgā 8. martā, un tad, attiecīgi, beigsim tūri Liepājā. Jā, 8. marts visi rakstam savos kalendāros plānotājos, liekam atgādinājumus un ejam uz biļešu paradīzi. Jā, un, jā, iegādājamies jā. Vēl pieejamās biļetes. Tuvojoties Ziemassvētkiem, noteikti biļešu skaits iespaidīgi saruks, tāpēc labāk to ir darīt laicīgi. Par mūsu muzikālo daļu. Nu. Tu zini, kas te būs, ja? Zini, ja? Kāds nāks no āras, ja? Nē, nu man ir tā. Tā kā tu neesi skatījies manu kanālu, tad tu nezini. Bet ja tu būtu skatījies kādu manu interviju ar kādu mūziķi, tad tu es būtu skatījos vienu tavu raidījumu, kad tu biji zaļā klētiņā. Tāds netipisks novērojums vīrietim. Tieši, kas man bija mugurā atcerās. Es tev teikšu vārdu. Muzikāls priekšnosums būs no tavas puses skats. Nav problēma vispār. Man patīk tāda attieksme. Es vienkārši izmantoju izdevību, tad, kad pie manis viesojās mūziķi, tad es sev uzorganizēju privātu koncertu. Kolosāli. Esmu gatavs. Un arī savai auditorijai. Tātad spēles ideja ir tāda, ka es tev teikšu vienu vārdu. Un šis konkrētais vārds tev ir jāatceras, improvizējot jāizdomā dziesma, kurā šis konkrētais vārds varētu būt. Pārsvarā visi izvēlās jau no esošām dziesmām. Ļoti labi. Un jānodzied burtiski pāris rindiņas, kurā šis konkrētais vārds parādās. Labi. Lai atvieglotu uzdevumu, ko es vienmēr cenšos darīt, es centos domāt pārsvarā par vārdiem, kuri parādās arī tavā daļradē. Nu, tad jau būs vienkārši, es domāju. Nu, vai ne, vai ir bijuši gadījumi, ka nav vienkārši? Kāds ir iekritis, labi. Pārsvarā tie vieglākie vārdi šķiet viss sarežģītākie. Mīlestība, ja, noteikti. Jā, būs dievs. Arī tas. Labi, pamēģināsim. Pirmais vārds ir kiss. Nav problēmas. You don't have to be beautiful to turn me on. I just need your body, baby. From nose till down. Ooh, you don't have to be beautiful to turn me out. Ooh, God, it's just near all up to me. I'm gonna show you what it's all about. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world. Ain't no particular side I'm more compatible with. I just want your extra time in your keys. Man patīk. Man arī patīk. Lieliski izvēle. Telefons. Ja tu zini, kā tas bija, klausim, mēmī. Nē, klausēji telefons? Tur bija? Ja tu zini, kā tas bija, kā tas bija, bet tu piemēram esi, nekad tas bija, kas bija, nepārprotams, rīcīt. Tā kafijas krūze. Jā, kafijas krūze. Jā, bet tas ir otrais pāns, man līdz viņam jāaiziet. Labi, jāaiziet. Ja tu zini, kā tas bija, elpamierīgi, bet tu piemēram esi, nekad tas bija, vakars bija, nepārprotams, rīcīt, bet tā var ietekāt tīvā. Ir. Zinu. Baterija nosēdusies, klusē telefons, ausī klusi kliec, vien Ulmaņa gatvis fons, un pie manis pamodusies, kaut kura? Drauga meitene. Drauga meitene, vai kā citu? Drauga meitene, bet vēl, nu pat, tā spicē dejoja, jo vakar gravitācija nenotūrēja. Redzi kā? Ļoti labi. Dod vēl vienu. Ļoti labi, man patika. Love. Love. L is better when you look at me. Oh, it's for the only one I see. E is really extraordinary. Oh,
Love is all when you look at me. Noteikti, ka vēl ir kāda dziesmiņa, kur es zinu, kur... What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Jau, bija labi. Bija ļoti labi. Es neizgāzos ideāli. Man liekas, ka man vajadzēja sarakstīt kādus 30 vārdus, lai man būtu tāds pamatīgs. Flauta. Reizēm dzīve izmet autā. Tad nesēdi mājās izeit autā. Nesēdi mājās izeit autā, spēlē savā burvju flautā. Jā, jaunā albuma titula dziesma. Tie, kur vēl nav dzirdējuši, steidzat klausīties, kur jāklausās. Visur, Spotify-oši, Apple Music-os, jā, bet starp citu ļoti interesanti sanāca, bet to... To, laikam, to aizkadrājies tev pateikšu, bet albumā, fiziski albumā, ir visas dziesmas noklausāmas. Spotify varbūt dažas izmaiņas. Kādi iztrūkst? Tāpēc vajag fizisku albumu. Nevis iztrūkst, viņas ir, bet viņas jau bija izdotas jau šeit. Es nezinu, vai man ja viņas bija izdotas, un tad viņas kaut kā neiekļu viekšā tajā. Bet par to neviens nezinu. Jā. Par to man aizliedz runāt, spēja godīgi. Šī. Nu, tā kā viņa. She. He, she, he, she, he, she, you and me. It is you and it is me. I'm one, two, three, and now you're free. Like a one, two, three, and... Tūlīdies būs. He, she, he, she, you and... Tur bija tā. He, she, you and me, we are one big family. He, she, you and me, family, yeah, family, yeah. Šādu es nezināju. Tas ir Bujāns. Oh. Yeah. Eirovīzijas dziesmas, tad palikām otrajā vietā. Gan drīz vai aizbraucām. Tika, Tā foršā Sudden Lights tika. Jā, Sudden Lights tika. Bet nekas būtu aizbraukuši, varbūt mēs vispār nekādu vietu nebūtu nebūjuši. Kas to zina? Nu, mēs nezinām, kas būtu noticis. Nu, to mēs varbūt vēl uzzināsim. Mm-hmm. Viss vēl priekšā. Jā, tieši tā. Eirovīzija katru gadu. Sarma. Sarma. Wow. Sarma. Tev vajag zāles palīdzību? Wow. Ir sarma kaut kur, jā, pavīdi. Mūsu dziesmā, jā, kaut kādā, wow. Noteikti tāda, kur jau sen vairs nav repertuāra, vai ne? Nē, es domāju, ka ne. Ir sārma. Es tev pamīlētu tā. Es tevi pamīlētu tā, ka tev pēc sārma ne... Ak, Dievs! Tiešām! Wow, jā, ļoti labi. Viens no pirmajiem vārdi. Es tevi pamīlētu tā, ka tev pats sarmā nenobirtu. Es tevi pamīlētu tā, tis tā mēs varbūt arī mirtu. Es tevi pamīlētu tā, ka tev pats sarmā nenobirtu. Wow, es tevi pamīlētu. Viena no manām vismīļākajām dziesmām. Jā, viena. Pats ar man. Jā, es aizietu tik nemanams, kā sarapat nenobirtu tev. Wow, ļoti labs gabals. Ļoti labs paldies. Gabals. Forši. Mēs viņu dziedāsim starp citu janvārī 27. Dāles teatrī. Man tur ir jābūt pirmajā rindā. Jā, mēs būsim uz Ziedonis Lācis vīrieši. Tur būs. Es biju nu pat. Ā, tu biji. Viņš būs janvārī atkal iedomies. Es nu pat biju.
bija fantastiski. Tie, kur vēl nav redzējuši Ziedonu Lācis vīriešu, tā ir obligātā skatām viela, ja neskaita, protams, filmu mans tētis, Interš Busulis, noteikti ielieciet savos kalendāros. Cenšaties notvert biļetes, biļetes notvert ir praktiski neiespējami Ziedonu Lācis vīriešu, bet tas ir unikāls pasākums, un tas ir vienkārši piekrīt, jāredz. Piekrīt, jā. Ģeniāli vīrieši dara ģeniālas lietas uz skatuves, tas ir fantastisks, tas ir baudījums. Rain. Rain. Nezinu, šķiet, ka tu Rain. Es kaut ko izdomāju, ka Rain tas baigi bieži gadās, man kaut kur es esmu dzirdējis. Kaut kur, jā. Rain. Kapteinis Rainīs. Kapteinis Reinīs, sapņu kapteinis Reinīs, mafija. Tik drūk tā kā Brazīļu kafija. Kaut kas tur tās bija. Šis bija ļoti labi. Šādi, tik profesionāli, vēl neviens nebija izgājis no situācijas. Bet kas bija Reinīs? Nu, es nezinu, droši vien daudz. It's raining man, jā, pareizi. Vēl ir noteikti kaut kāds. Singing in the rain. I'm singing in the rain. Who feeling I'm happy today. Jā, forši kabali, jā. Vispār ļoti labi izvēli, labi gaume. Nē, nu es vienkārši tāds populārs vārds. Jā, bet tu biji domājis, rain, kuru dziesmu tieši? Nē, vienkārši, tāpēc, ka lietus. Nē, man vienkārši liekas, tāpēc, ka... Daudzās dziesmās ir šis vārds. Es cenšos tādu love, rain, šī vai tur hī, nu kaut kādu tādu. Vispār no forši. Man uzreiz tādi, jā, Billy Holiday un Ella Fitzgerald. Tāds uzreiz asociācijas ar šo vārdu rain. Vēl autumn leaves, kaut kas. The falling leaves, drip by the window. The falling leaves of rain gold. I see a little... Nē, rain tur nav laikam. Tur nav laikam, bet tā ir viena no skaistākajām dziesmām. Nu, es nezinu, vai tu piekritīsi dziedāt. Vai zied, pamēģini. Bet par triet? Jā. Nē, tas ķiņēji toj. Par trieti visi atvāģi. I každī risunāk moj. Prizvāji k tebi ļubī. Da. Я рисую, я тебя рисую, сидя у окна. Я тоскую по тебе, тоскую, если бы ты это только знать могла. Мы это оригинала дедом. Весь мой дом портретами увешан, без тебя тебе не потрет. Смотришь ты, то весело, то нежно, с каждого портрета смотришь на меня. Пусть образ твой хранят года, теперь со мной ты навсегда. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Navsiegdā, tuk-tuk-tuk-tuk-tuk. Jā. Tāpēc jau vien man bija vērts tevi aicināt uz šo sarunu, lai dzīvē dzirdētu vēlreiz. Un pēdējā dziesma – Ķirši. Nu, tas taču ar vienkārši. Ar ko sākām ar to jābeidz? Wow! Kaut kur tālu tā, vēl ķiršu lietu slīst. Tas nevar būt nekād. Kaut kur tālu tā, vēl kāda dziesma klīst. Tas nevar būt nekād. Pārievu baltajām, gribēju tālāk, ja? Kupenām smelts kāda sāpe pār vasarām tām. Smelts kāda sāpe pār vasarām tām. Viss kopā. Tā kā sapnis, tā kā atvals. Vai. Tagad man mamma, skatoties šo sarunu, domā, nedzieda. Nebeidz, tad ļoti labi sanāca. Man vispār nav dziedamā balss. Kas man nav, tad tā nav dziedamā balss. Bet atzīšos arī šodien braucot un klausoties jau augstāk minēto un jau manis glorificēto dziesmu. Es atļaujos vienmēr
vienmēr mašīnā griezt uz viskaļāko un baurot līdzi. Nu, jāļaujās mašīnā. Tie, kuri droši vien man brauc blakus, domā, tā ir gan ir sagājusi. Tā gan ir sagājusi. Bet nu, tad es jūtos tā kā uz lielās skatuves pie stūras esot un varu atļauties. Ir tā, ka es parasti nobeigumā saviem viesiem kaut ko novēlu. Bet šoreiz, sēžot tavā priekšā, es gribu atļauties un novēlēt kaut ko sev. Es novēlu sev pēc iespējas ātrāk kļūt nepieklājīgi bagātai, lai es varētu atļauties kādreiz kādā ļoti privātā pasākumā, kas būtu veltīts tikai man vai manam notikumam, manai ballītei, manai dzimšanas dienai vienalga, lai es varētu atļauties to lielo skanējumu, lielo orķestri un bet tiešām, tevi. Tas ir svarīgi, goda vārds. Tevi pie mikrofona. Tāpēc es to novēlu sev. Es būšu šoreiz ļoti sautīgi un novēlēšu sev. Pēc bet es tev ielūdzu uz mūsu koncertu. Ko tu teiktu? Ha? Es nākšu. Viss sarunāts. Milzīgs. Izvēlies datumu, kurā tu gribi būt vai arēnā Rīga 8. Vai kādā no... Atceļot dzimto zemi, kaut uz Daugavpili, piemēram. Es esmu tāds baigais rīdzinieks. Es nu, te forši. Es neceļoju. Pasies, būs laba atmosfēra. Jā, es 8. Būšu tur. Tev arī tur jābūt. Milzīgs tev paldies par šo sarunu. 3 gadus es gaidīju un es esmu priecīgi. Tas drausmīgi izklausās, klausies. Nē, nu, tā sanāca, bet man bija fantastiska saraksta runa. Paldies viņai par tiešām... Vislabākie atteikumi tavā dzīvē, kā tu teici. Vislabākie atteikumi manā dzīvē. Nu, talantīgi. Ļoti talantīgi. Man tiešām bija sajūta, ka viņa īpaši piedomā, lai es neapvainotos. Nu, mēs jau negribam nevienu aizvainot arī. Ja cilvēks nāk smaidīgs mums pretī, nu, mums nav nekāda tiesība viņam nu, to smaidu no sejas novākt, kā bija tajā Gustavo dziesmā. Ja? Tā kā, jā, smaidīsim viens otram. Un vēl viens pierādījums, ka neatlaidība atmaksājas, jo šodien tu esi šeit. Ah, es pilnīgi esmu tādās mūzikas noskaņās, ka es aizmirsu, ka no epizodes kanāla ģenerāla sponsora, tirdzniecības centra Spice, lai tavai sievai būtu vēl patīkamāki iepirkšanās, vai arī, lai tev būtu mazāk sāpi par sievas iepirkšanos. Wow! Paskatīsimies, kas tur iekšā. Publiski noteikti visi grib zināt. Wow! Tu es saprotu. Dāvanu kārte. A, jebkam, jā, tur? Vai, jebkam. Vai tur Remix, vai tur H&M, vai jebkāds, jebkurs cits? Vai cik mīlīgi. Jebkurs zīmols, kas tev ir īpaši tūps. Vai precīzāk, tavai sievai pusim jā, godīgi. Jā, jā, jā. Jā es man viss ir gana. Viss ir gana, viss pie... Paldies. Man nav gana tava apskāpienu.